Atkarība sākas tur, kur beidzas mans gribas spēks. Tas vairs nav hobijs, tā jau ir atkarība. Un varbūt vienā brīdī tev paliek viena alga par to, ka bērns nokavēs skolu vai bērns netiks aizvests uz dārziņu, jo tev ļoti vajag skriet, un es nespēju to nedarīt. Un kaut kādas citas lietas jau kļūst otršķirīgas, tad tas ir viens no pirmajiem indikatoriem, ka nu pat ir problēma. Pat ir jāsāk pievērst tam nopietnu uzmanību. Un tad, kad es iedzeru, tad es mazliet apreibstu. Un tas ir apmēram tā, kā tuvredzīgs cilvēks, kā es, kad noņem brilles. Viss ir tāds izplūdes, viss ir tāds mazliet izšķīdes. Un dzīve liekas tik skaista pēkšņi, vai ne? Viss ir tik brīnišķīgi, jo es jau vairs neredzu tos sīkumus. Ja? Un tieši tas notiek alkohola gadījumā. Mūsu apziņa vienkārši paliek tāda blurra. Tāda izšķīdus, vai ne? Un uz mirkli paliek vieglāk. Man ir sajūta, ka būt reibuma stāvoklī ir vieglāk, nekā būt skaidrā. Un kamēr manī šī pārliecība būs, es turpināšu lietot. Un jūs varēsiet man stāstīt, ko jūs gribat. Jūs varēsiet man lamāt, jūs varēsiet man vest pie ārstiem, jūs varēsiet man raudāt, jūs varēsiet man lūgties. Kamēr es būšu ar pārliecību, ka būt reibumā ir vieglāk, nekā būt skaidrā, es turpināšu dzert. Un tas attiecās uz absolūti jebko. Dzīve var izrādīties daudz draudzīgāk. Viņa ir daudz dzīvojamāka. Šī pasaule izrādās ir daudz dzīvojamāka, nekā mēs tajās savās ilūzijās un tajās savās baiļu fantāzijās par to domājam. Šodien uz cilvēku jaudu sarunu mums ir mācītājs un noētiskās veselības biedrības Elizēja līdzdibinātājs Kaspars Simanovičs. Un mēs runāsim par atkarībām un par tādām pat diezgan vienkāršām atkarībām kā no saldumiem, manējā atkarība. Ja? Mēs runāsim par atkarībām varbūt no azartspēlēm, mēs runāsim, protams, par atkarību no alkohola. Kaspar, kādas vēl tev bija idejas par kādām atkarībām? Nu, atkarība ir tik daudz, cik vien cilvēku izdoms sniedzas. Tur ir azartspēles, tur ir internets vispār, tur ir gadžeti, tur ir dažādas vieliskās atkarības, tur ir pornogrāfija. Nu, viss, ko viens cilvēks var iedomāties, viņš jebko ir spējīgs pārvērst par atkarību. Un kas tev pašam būtu tas gandarījums no mūsu sarunas, kā rezultātā nu, mūsu klausītājs vai skatītājs, nu, kas tas būtu, kas viņam no šīs sarunas būtu līdziņemams vai noderīgs, kā tev šķiet? Patiesībā jebkurās lekcijās vai semināros, kurus es kādreiz vadu par jebkurām tēmām, man ir svarīgi, ka cilvēks saprot mehānismus, ka cilvēks nedzīvo tādās iedomās vai ilūzijās, bet ka viņš saprot, ar ko viņam ir darīšana. Vai tas viņam palīdz vai nepalīdz, tas jau ir mazliet cits jautājums. Bet manuprāt, ja cilvēks saprot kontekstu, tas mazliet relativizē viņa paša situāciju un viņa paša attieksmi. Un tas kādreiz vien palīdz. Uh-huh. Un kā tev šķiet, tā saruna būs noderīgāka tam, kam pašam ir atkarība? Jo, nu, piemēram, man pagāja ļoti ilgs laiks, kamēr es atzinos, ka man ir pati sev, ka man ir salduma atkarība. Vai arī tas vairāk noderēs tiem, kas ir līdzcilvēki, jo viņiem bieži vien ir tā, ka viņi redz it kā skaidrāk to savējo? Viņi redz skaidrāk, bet bieži vien tuvākie cilvēki, ar kuriem atkarīgais cilvēks dzīvo kopā, mēdz būt līdzatkarīgi, un viņi nebūtu skaidrāk neredz to situāciju. Un attiecīgi arī tā ir liela tēma, es nezinu, vai mēs to varam paspēt sapakot vienā sarunā, bet atkarība un līdzatkarība iet roku rokā. Jā, nu, protams, ka man jau uzreiz tā kā āķiecert lūpā, man loģiski, ka gribās tev prasīt arī par līdzatkarību, bet nu tad mēs darīsim tā, ka es tev vairāk jautāšu par atkarību, un tad, ja mums sanāks sarunas laikā par līdzatkarību, tad vismaz ieskicēsim, bet es domāju, ka tā mums būs nākošā lielā tēma, ko mēs ar tevi varētu izrunāt. Kas ir tas darbs, ko tu savā ikdienā arī izņemot mācītāju? Nu, šobrīd tieši no mācītāja aktīvā darba es esmu mazliet pakāpies nost, man ir atvaļināta mācītāja status pagaidām, un vairāk ikdienā es darbojos jau pieminētajā noētiskās veselības biedrībā Elizēja,
kur mēs kopā ar manu kolēģi Indulu Paiču veidojam dažādus raidījumus, dažādas lekcijas un tam līdzīgi. Nu, mēģinam izglītot cilvēkus par, jā, noētisko veselību. Nu, tad lūdzu paskaidro, kas ir noētiskā veselība, jo man pat kauns atzīties, ka arī es nezinu, kas nu, tas mēs ir. Speciāli šo svešvārdu ielikām, lai cilvēkiem ir ko brīnīties, lai cilvēkiem ir ko jautāt. Vārds noētisks nāk no grieķu vārda nūs, kas nozīmē prāts. Vienkārši sakot, mēs cenšamies runāt ar cilvēkiem par tēmām, par dažādām tēmām no tāda veselā saprāta perspektīvas. Mēģināt runāt arī tai skaitā par garīgām tēmām tieši no tādas veselā saprāta perspektīvas, jo manuprāt, nu, cilvēki dzīvo dažkārt ļoti lielās nesaprašanās, ļoti lielās ilūzijās un dažkārt ļoti dziļos maldos par kaut kādām pat ļoti vienkāršām tēmām, un tad dažkārt ir labi viņiem atgādināt tādu mazliet līdzsvarotāku, loģiskāku, saprātīgāku pieeju dzīvei. Nu, tas, ko jūs darāt, ir mans deserts, jā. Es tā kā varētu tagad viņu karotēm likt iekšā, un mans plāns ir tieši ar atkarību tēmu, to pirmo deserta daļu, tā kā ķerties viņai klāt. Tu vairākas reizes šodien pieminēji vārdu ilūzija. Kas tad ir tās ilūzijas, kas mums saistās ar atkarībām? Jeb kas ir nu, kombinācijā nāk ar atkarībām? Oi, nu tur ir ļoti daudz, jo atkarīgam cilvēkam piemīt vesela virkne dažādu īpašību vai kaut kāda tāda specifiska redzējuma, un viena no tādām ilūzijām ļoti ilgi atkarīga cilvēka dzīvē ir, piemēram, tāda maldīga izpratne par paškontroli. Cilvēkam liekas, ka ar mani viss ir kārtībā, es kontrolēju situāciju, bet viņš sen vairs to nekontrolē. Un viņš turpina sevi mānīt, viņš turpina mānīt arī vai stāstīt apkārtējiem, ka taču es jebkurā brīdī varu pārtraukt, un tas jau tikai tāds hobijs īstenībā, un es jau tikai atpūšos, un tā tālāk, un tā joprojām. Tā ir tāda ļoti izplatīta ilūzija, kurā cilvēks dzīvo. Un kā tā ilūzija attiecās uz tiem, kas mēs esam šī te atkarīgā cilvēka līdzcilvēki, jeb nu manā gadījumā, piemēram, vīrs ir mans līdzcilvēks, ja es esmu atkarīga no saldumiem. Mums bija tāds gabaliņš dzīves laika, kur vīram bija izveidojusies sava veida atkarība no ziņām internetā, nu, tīpaši pandēmijas sākumā, bet pēc tam jau tas pārgāja tādā ilgākā laikā, un bija kaut kāds laiks, kur viņš teica, ka nē, nu, tas ir tikai normāli, ka es skatos ziņas, un man arī krietnu laiku likās, tas ir tikai normāli, ka viņš skatās ziņas, bet vienā brīdī bija, ka mēs saņemam no Apple tos atskaites, cik daudz laika tu esi pavadījis internetā, un es, kam darbs ir ļoti saistīts ar sociālajiem mēdījiem, un līdz ar to es to telefonu daudz dabu un lietot ar šoku konstatēju, ka viņa cipari ir lielāki pa manējiem. tas bija tāds pārsteigums, ka arī es nebiju laicīgi sapratusi, ka ir kaut kāda nu, atkarība izveidosies, un tas nebija nekas tāds letāls. Bet, nu, es domāju, ka mūsu dzīves kvalitāte, tas tomēr diezgan bija ietekmējis. Mēs pat paši nepamanījām, kā tas bija ietekmējis, ka mēs kaut kādā veidā bijām nedaudz attālinājušies, jo likās, mums nav laika, mums ir darbs, mums ir bērni, bet mēs nepamanījām, cik tā laika nozaga tas pats internets. Un tad, kā mēs varam pamanīt paši par sevi šo te ilūziju un par otru cilvēku, ka mums ar tā ilūzija ir attiecībā uz savu mīļoto cilvēku vai līdzcilvēku. Jā, nu tevis jau pieminētā aplikācija telefonā, kura tev vienkārši pastāsta, vienkārši faktus izstāsta, vai ne? Tas ir viens, manuprāt, ļoti tāds labs veids, kā kaut ko pamanīt dzīvē. Un patiesībā jau līdzīgi var rīkoties arī uz daudz ko citu. Tu pats, nu, protams, mēs jau sākotnēji nezinām, ka mums ir jāpievērš kaut kam uzmanība. Bet tajā brīdī, kad mēs varbūt nu, kaut ko sākam pamanīt, kaut kādus signālus, tad ir vērts pievērst uzmanību un ir vērts pasekot līdzi vienkārši. Vai nu dienas grāmatas veidā, vai lūk kaut kādu atgādinājumu veidā, vai kādreiz varbūt atceries bija populāri tādi īpaši atkarību kontekstā, tādas dažādas anketas ar jautājumiem. Tur ir vesela virkni daudz visādi jautājumu, vai tu esi darījis to, vai tu esi darījis to, vai tu esi darījis to,
Un parasti apakšā maziem burtiņiem ir tāda piezīme. Ja tu esi pozitīvi atbildējis uz vienu vai diviem jautājumiem, visticamāk tev ir problēmas un tev ir nepieciešama palīdzība. Vai ne? Tad lūk, šāda veida palīga līdzekļi ir pieejami. Jā, bet tevis aprakstītā situācija ar ziņu skatīšanos un vispār ar internetu patērēšanu vai varbūt pat pareizāk sakot ar ekrāna lietošanu, ja? Tas atgādina man grāmatu, ko ir sarakstījis savulaik 70. Gados ļoti populārs psihologs un psihoterapeits Mihajs Csikszentmihalyi ar nosaukumu The Flow, kur viņš runā, un viņš to runā 70. Gados, ka cilvēki lieto divu veida tādas metodes, kā tikt galā ar stresu dzīvē. Un patiesībā tas viss jau grozās ap šo lielo tēmu. Dzīve ir grūta, dzīve ir stresaina, dzīve ir sarežģīta. Kā no tā tikt vaļā? Kā ar to tikt galā? Un viņš teica, cilvēki lieto divas metodes. Viena metode ir alkohols, pie kura varbūt mēs nonāksim vai pie līdzīgām atkarībām. Un proti, alkohola labums, un ja tu esi to mēģinājusi, un ja kāds no mūsu skatītājiem ir to mēģinājis, tad jūs zināt, ir tā, gara diena, tu esi sakreņķējies, nervos, tu atnāc mājās, tu iedzer 50 vai 100 gramus labu konjaciņu vai glāzi vīna vai puspudeli vīna, un vienā brīdī tu jūti, to problēma tā kā paliek mazā. Palaiž vaļā, bet kas notiek? Alkohols vienkārši mazliet izjauc mūsu apziņas struktūras. Mana apziņa visu dienu ir bijusi noņēmusies ar tām problēmām, vai ne? Un tad, kad es iedzeru, tad es mazliet apreipstu, un tas ir apmēram tā, kā tuvredzīgs cilvēks, kā es, kad noņem brilles. Viss ir tāds izplūdes, viss ir tāds mazliet izšķīdis, un dzīve liekas tik skaista pēkšņi, vai ne? Viss ir tik brīnišķīgi, jo es jau vairs neredzu tos sīkumus, ja? Un tieši tas notiek alkohola gadījumā. Mūsu apziņa vienkārši paliek tāda blur, tāda izšķīdus, vai ne? Un uz mirkli paliek vieglāk. Tad lūk, otra metode, Csikszentmihalyi saka, ir televīzija. Jo pretēji alkoholam, kas apziņu izšķīdina, strukturēta informācija, visu laiku manī ienāk strukturēta informācija, un tā man liek būt aizņemtam. Mana apziņa visu laiku ir aizņemta, pārstrādājot šo strukturēto informāciju. Un tas ir tas, ko mēs šodien darām ar telefoniem. Tiklīdz kā iestājas pauze, mēs vienkārši pieslēdzamies pie strukturētās informācijas. Tāpēc, ka vienkārši apsēsties un ko? Neko nedarīt. Un vienkārši klusēt un sākt just kā iekšēji vārās, vai ne, tas ir tik nepatīkami. Tāpēc labāk ziņas ir jāpaskatās, ēpasti taču ir jāpārbauda, svarīgas lietas ir jādara. Ja? Un tas ir veids, saka atkal, kā mēs patiesībā sevi mānam. Tad savā veidā tas ir tā kā tāds nu, jokains medikaments, kas Jā. Izmaina manu apziņu kaut kādā veidā. Jā, tas ir tā kā, man liekas, Jungs teica, ka tas, kas sākotnēji šķiet ir palīdzošs kaut kādai neirozē vai problēmai, tas pats ar laiku kļūst par neirozi un problēmu. Ja? Man tāda problēma bija ar karstām siermaizēm ceptām. Bija laiks, kad es vēl dzīvoju Latvijā, tas arī bija vēl pirms pirmās krīzes, un es strādāju ļoti stresainu darbu. Un ja no rīta, lai teiksim, to stresu tiktu galā, es gāju skriet, es skrēju pusotra stunda. Nu, man vajadzēja tiešām, lai es varētu vienkārši izturēt to slodzi. Tad no rīta viss bija labi, bet no vakarā jau atkal viss bija sakrājies, un tad es vienkārši pārvilkos mājās, un viss, ko es spēju domāt, kā es esmu pārgurus, kā man vajag sev tā kā kaut kā pažēlot, ja kaut ko labu sev izdarīt, nu tad es atcepu ļoti daudz šīs te karstās siermaizes, un arī tieši tas pats mehānisms, ko tu tikko aprakstīji, es sēdu, nu, nevis, ka es sēdos, tad jau bija atkal slikti, bet, kad es ēdu tās siermaizes, ne, nu, dzīve ir tīri, nu, tā kā tīri laba, bet, nu, vienu brīdi, kā tu teici, tas kļūst par neirozi, un man vairs biks nederēja. jā, nu, tā ir viena ārkārtīgi izplatīta atkarība, kurā faktiski kombinējas divi mehānismi. Un proti atkarība no oļhidrātiem, jeb vienkārši no cukuriem.
Ja mēs kādreiz sakām, lūk, es esmu atkarīgs no saldumiem, bet īstenībā saldumi vai konfektes vai bulciņas vai vienalga kas, tas ir tāds ļoti koncentrēts cukurs, bet principā tie ir ogļhidrāti vispār kopumā, jo uzņemot jebkādu veida ogļhidrātus, ķermenis viņus pārstrādā par tīru cukuru beigās, vai ne? Un tam ir savs mehānisms, proti tāpēc, ka tajos pirmvēsturiskajos laikos, kad mēs parādījāmies uz skatuves šajā pasaulē, vai ne, mums jau nebija pieejamas konfektes un bulciņas un tam līdzīgas lietas. Ko mēs ēdām kā cilvēki tur kādus augus, kādus zaļumus, kādu gaļu varbūt, vai ne, kādas saldas ogas jau bija ļoti vērtīgas. Bet iedomājies, cilvēks pirmo reizi mūžā, piemēram, atklāja medu, vai ne? Tas nozīmē, ka viņam ir pieejama enerģija izdzīvošanai vienkārši tīrā veidā. Vai ne, tu var apēst mazu pikucīti medus un tevi ir tāda enerģija, kur tu veselu salātu kaudz nevar dabūt, vai ne, apēdot. Un no tā laika, vai tas ir tas mūsos mehānisms, kādēļ cilvēkam ir tā ļoti lielā kāre pēc salda. Tikai redzi, ja tas bija noderīgi akmens laikmetā, tad mūsu laikmetā, kurā arī mārketings to labi zina, un visi saldumi ir salikti kur kā reizi, ejot ārā no veikala, vai ne? Lai tu vēl izstaigājis to visu veikalu, lai tu vēl pēdējā brīdī vēl ieraudzītu tos nentos stendus ar visiem tiem saldumiem, mūsdienās, kad tās enerģijas ir pārbagātība pieejama, tas, protams, mums nāk par skādi. Ja, mēs vienkārši nespējam vienā brīdī vairs sevi kontrolēt, atkal jau minētā stresa dēļ, plus vēl šīs fizioloģiskās nepieciešamības dēļ, un mūsu dzīvē cukuri ir vienkārši ārprātīgi daudz, un tas beigās bojā mūsu veselību. Bet tad, kad tu runāji par sieramaizēm, karstmaizēm, kuras tu zini, ka tu vakarā gatavosi un tev būs labāk, tur ieslēdzās vēl trešais mehānisms, un proti, tā saucamais apsolījuma hormons, dopamīns. Un dopamīns, atkal atgriežoties pie mūsu akmens laikmeta cilvēka, vai neiedomājies, mēs atrodam tagad to medu, varbūt pēdējā brīdī, vai ne, nāk jau vakars, nākts jau nakts, mums ir jāpaspēj atpakaļ uz nometni, kur mēs tur mūsu cilts vai grupa ir nomitinājusies, bet nākamajā rītā man ir acis vaļā, es esmu enerģijas pilns, es esmu satraukts, es esmu motivēts, es gribu tikt pie tā medus klāt, vai ne? Un dopamīns, lūk, ir šis hormons, kurš saka, tūlīt būs labi, tūlīt tu būsi laimīgs, tūlīt tu dabūsi to, ko tu vēlies. Un dopamīns ir tas hormons, kurš mūs motivē, kurš liek mums darboties, kurš liek mums labi justies. Un tieši šī iemesla dēļ, piemēram, tad, kad cilvēks dzīvo tādā ilgstošā stresā un ar to netiek galā, es nezinu, vai tu esi kādreiz lasījusi vai dzirdējusi, bet cilvēkiem iesaka plānot ceļojumu. Tas ir kaut kas, ko es praktizēju. Jā, nē, bet ideja ir tieši plānošanā. Tu vari pēc tam nebraukt tajā ceļojumā. Nē, tas būtu briesmīgi. Nē, tu vari nebraukt, jo efekts nav braukšanā, efekts ir plānošanā. Tad, kad tu apsēdies un sāc domāt, kā es braukšu, kā es tur būšu, tajā mirklī ķermenī atraisās dopamīns, un mēs sajūtamies vienkārši labāk. Tas ir apsolījuma hormons. Un tieši tas pats trigerē arī beigās tās dažādās atkarības. Vai runa ir par kaut kā garšīgu apēšanu pēc kāda brīža, es jau par to sāku domāt, es jau par to sāku fantazēt, un tas vien liek man labi justies. Vai arī es zinu, ka es tikšu pie interneta klāt, vai es tikšu savā spēļu zālē iekšā, vai es vēl mazliet paspēlēšu, vēl maz drusciņ. Tur visu laiku mēs patiesībā, ja tā var teikt, pumpējam sevī dopamīnu. Ja? Un ir jau tādas dažādi veidi eksperimenti veikti, kur, piemēram, laboratorijas žurciņai implantē smadzenēs, jo ir atrasts tā vieta smadzenēs, kur tas dopamīns izdalās, vai ne? Viņai implantē tos implantus, un viņu var nospiest podziņu, lai viņai ir elektriskais impuls un izdalās dopamīns.
Un beidzas stāsts ar to, ka viņu visu laiku spiež podziņu un nomirst vienkārši. Jo viņi nēd, viņi nedzer, viņai vienkārši vajag to labo sajūtu. Un tā, tieši tā iemesla dēļ mēs dzirdam, piemēram, varbūt nepārāk bieži, bet tomēr šad un tad vismaz es ziņās ieraugu, ka kaut kur pasaulē kāds cilvēks ir nomiris azartspēļu, piemēram, zālē, jo viņš nav trīs dienas gājis ne uz toleti, ne ēdis, ne dzēris, jo viņš visu laiku pumpē dopamīnu. Ja, viņš sēž pie šiem ekrāniem, un tur ir tik daudz šo stimulu, vai ne speciāli, atkal līdzīgi kā veikalā ar saldumu stendiem, tā visos azartspēļu visādos iestādījumos ir skaņas un gaismas, un tas, lai panāktu tevī šo impulsu, ja? Un viss process sākās. Tas ir tas pats, kas mums notiek arī ar sociālajiem mēdījiem, vai ne? Kāpēc mēs aizsēžamies pie tā ekrāna, ka mēs arī sanāk, ka mēs tā kā tā žurciņa tik pumpējam šo te dopamīnu. Vakarā esmu pārgurus, iešu gulēt, ne, es bišķiņu apskatīšos. Jā, nu, jā. Un iedomājies, tu sāc ritināt, vai ne, scrollēt to ekrānu, viens posts, otrs posts, bet varbūt vēl būs labs kaut kas. Varbūt, nu, tagad jau sāk jau apnikt, bet vēl nākamais varbūt. Refresh vēl, kad refresh vēl uzliec, vai ne? Un saprot, un viss, un tas ir tas dopamīna cikls, kura dēļ mēs, lūk, nevaram aizmigt arī tāpēc, ja, jo tas liek mums justies modriem, tas liek mums justies tādiem mērtiecīgiem, mobilizētiem, ja. Tad mans nākošais jautājums ir, pirms mēs ķersimies pie ilūzijas, ilūzija par kontroli, man liekas, ka ar atkarībām ir daudz saistīta kauna sajūta. Jo, piemēram, man jau arī šeit nav viegli pateikt, ka nu, man bija atkarība no siermaizēm. Es liekas tā kā smieklīgi, bet nu, Denler tā kā jēdz sev kontrolēt, bet reku ar siermaizēm nesanāca. Starp citu, es esmu norāvusies arī tagad šī brauciena laikā. Es nebiju skārusies nekam nu, sieram klāt, es nezinu, cik ilgu laiku, bet nu, jā, man bija pa daudz. Vismaz, vai es sev tā iestāstīju, ka man bija pa daudz. Jā? Mēs droši vien atgriezīsimies, kā tad tas atkrišana atpakaļ notiek tajos neriktīgajā vietā. Bet, kas ir ar to kaunu? Nu, labi, es saprotu, kas attiecās, nu, teiksim, uz alkoholismu, ja, jo ar to mums varbūt saistās, nu, ka tas dzērājas, tur, nezinu, nočurājies, nokakājies kaut kur vārtās, labi, es varbūt dzerot tādā stāvoklī nenonāku, bet, nu, kad risks tomēr ir, ja, kad es tātad par sevi nevaldu. Bet kāpēc mums ir problēma atzīties tādās atkarībās, kā interneta atkarība, kā, kas tur vēl bija, nu, jā, pornogrāfija arī droši vien, bet, nu labi, tas varbūt ar tabu, ar seksu, kas ir saistīts, bet tādās, nu, salīdzinoši diezgan vienkāršās atkarībās arī mums ir grūti atzīties, un ko tas mums maksā? Tieši tā kauna sajūta, es gribētu. Es domāju, tā kauna sajūta, nu, redz, te ir mazliet atkarības ir atšķirīgas viena no otras, un es domāju, piemēram, par nikotīnu atkarību, es domāju, lielākai daļai nekāda kauna nav. Tā kā viņi var arī pateikt, ja es esmu nikotīna cilvēki pīpē, vai ne, smēķē, jaunieši, pusaudži, vīrieši, sievietes, man liekas, ka runāt par nikotīna atkarību vispār ir gandrīz vai bezjēdzīgi, tā vispār netiek uzskatīta par problēmu, vai ne. Bet tieši tā ir kaut kādas atkarības, nu, kuras ir saistītas ar kaut kādiem, lūk, tabū jautājumiem, vai ne, vai ar kaut kādiem tādiem, nu, nezinu, narkotiku atkarība, piemēram, ja, vai tam līdzīgi. Respektīvi, tā kā ir tāds, nu, tas ir kaut kas slikts, tas ir kaut kas nelāks, un tu saproti, ja tu pateiksi kādam, ka tu to dari, un tu nespēji sevi kontrolēt, nu, tu uz tevi sāks tā dīvaini skatīties, jo tas varbūt ir saistīts ar kaut kādu tavu profesionālo vidi arī, zin, vai ne? Varbūt tavā darbā tur nepieļauj, ka tu nezinu, nekontrolē sevi un esi alkoholiķis, vai ne, vai tavā darbā nepieļauj, ka tu lieto narkotikas, vai tavā darbā nepieļauj, ka tu nekontrolē sevi, nezinu, azartspēlēs, vai ne, jo varbūt tavs darbs ir saistīts ar finansēm un tā tālāk un tā joprojām. Bet, manuprāt, tas lielākais kauns, ja tu runā par kaunu, ir tieši tajā kontrolas aspektā. Mums nepatīk atzīt savu nespēju. Mēs gribam izskatīties kā tādi, kas saprotam, kas kontrolējam, kas esam saprātīgi, kas varam, nu, kas pārvaldām savu dzīvi. Un te pēkšņi ir viena joma, kuru es nekontrolēju. Ja? Un patiesībā atkarība varētu pat varbūt formulēt tā,
Atkarība sākas tur, kur beidzas mans gribas spēks. Tad, ja es nevaru tai savai karstajai siermaizei pateikt nē, tad visticamāk runa ir par atkarību. Jā. Jo tas ir jautājums, kur cilvēki man bieži uzdod, tad, kad es runāju par šiem jautājumiem. Bet kā es varu zināt? Es varbūt, man patīk skriet no rītiem. Ja? Es nevaru iztikt bez skriešanas. Man prasās skriet, vai ne? Un ja es neesmu skrējis no rīta, pēc tam visa diena ir slikta un es jūtos slikti. Bet mans piemērs ir tāds. Ok, tagad tu saproti, piemēram, tu gribi skriet no rīta, vai ne? Bet kaut kādu iemeslu dēļ tu esi mazliet kā aizkavējies vai aizgulējies. Un tagad tev ir jāizdara divas lietas. Tu gribi skriet, bet tev, piemēram, bērns ir jāizved uz skolu vai uz dārziņu. Un tagad ir jautājums, kas būs prioritāte. Un varbūt vienā brīdī tev paliek viena alga par to, ka bērns nokavēs skolu vai bērns netiks aizvests uz dārziņu, jo tev ļoti vajag skriet. Vai ne? Un es domāju, tā vienā brīdī kļūst par problēmu. Kas ir mūsu prioritātes? Ja? Un tajā brīdī, kad es saprotu, ka es daru to, ko es daru, un es nespēju to nedarīt, un kaut kādas citas lietas jau kļūst otršķirīgas, tad tas ir viens no pirmajiem indikatoriem, ka nu pat ir problēma, nu pat ir jāsāk pievērst tam nopietnu uzmanību. Tas vairs nav hobijs, tā jau ir atkarība. Ja? Tas tāpat kā cilvēks saka, nu kāda atkarība, mēs taču tur, nezinu, piekdienas vakaros ar čomiem uz pirti, tur kasti aliņš, ja? Mēs vienkārši atpūšamies. Bet, un saproti, piemēram, ja mēs runājam par to pašu alkoholu, kas ir vieliskās atkarības, divi cilvēki var sēdēt bārā, dzert vienu un to pašu dzērienu, un viens ir atkarīgs, un otrs nav atkarīgs. Un tas tam nav nekāda saistība ar cik viņi izdzer, un cik bieži viņi dzer, un kā viņi dzer, un tā tālāk. Tā ir iekšēja robeža. To zina tikai katrs cilvēks pats. Ja zina, jā. Nu, visbiežāk nepabana. Mm-hmm. Kasper, tu daudz strādā arī ar pāriem. Tu vadi apmācības pāriem. Kas tās ir par apmācībām, ko tu vadi pāriem? Varētu pat teikt, šobrīd jau vadīju, jo šobrīd Covid laikā nekas nav noticis, un kopš arī man atvaļinātā mācītāja statuss nav nekas noticis, bet vajadzētu atsākt. Jā. Vajadzētu atsākt. Apmēram 15 gadu garumā, apmēram 3 reizes gadā vai kādreiz biežāk, es esmu vadījis tādu semināru par vīriešu sieviešu attiecībām, kur 4 nodarbību ietvaros mēs runājam par dinamiku, kā veidojas attiecības, kāpēc viņas veidojas tādas, apskatām attiecības no dažādiem rakursiem, no bioloģiskā, no psiholoģiskā, no garīgā, un cita starpā runājam arī par atkarībām, jo tā ir viena liela tēma cilvēku savstarpējās attiecībās. Nu, tieši par to arī ir mans jautājums. Kā rīkoties, ka tu saproti, ka tavās attiecībās kādam ir atkarība? Varbūt pat mums abiem ir atkarība, bet tas otrs cilvēks to noliedz. Jo es ļoti skaidri atceros, teiksim, vīrs man pirms kaut kāda laika, viņš man teica, ka nu, ar mani dzīvot ir ļoti grūti, kopš es iekrītu kādā seriālā. Es esmu ļoti azartiska šajā ziņā un es nevaru pārtraukt to skatīšanos. Ja man ļoti reti, kas ieinteresē, bet kad ieinteresē, tad es esmu tā kā nu, dzērājis uzkāpju uz korķa, tā es esmu uzkāpus uz kaut kādu seriālu. Un nu tad, jā, viņš saka, tas vienkārši nav izturams. Un es ilgi, nē, tu saproti, es pārgurus, man vajag paskatīties. Un tieši tāpatās es atceros, kad viņam šī te ziņu lasīšana bija, ka viņš saka, nē, tu nesaproti, jo tu taču ziņas nelasi. Kādam tam mūsu ģimenei ir jāzina, kas tajā pasaulē notiek. Un mums jau nav tāda nu, traģiska situācija, bet ir daudz mūsu auditorijā cilvēki, kas prasa. Mums ir nopietna problēma ar pornogrāfiju, mans partneris neatzīst, ka tā ir. Cits saka, mums ir nopietna problēma, ka partnerim vai partnerē ir iepirkšanās atkarība. Kā rīkoties tā, ka tas ir kaut kā konstruktīvi? Jo, nu, tas, es atceros sevi, es palieku vienkārši nervozi, ja viņš man nāca virsū, es teicu, tu neko nesaproti, tu skaties regulāri kaut ko, es vienreiz divos gados, bet nu, tad es tiešām es pazūdu pilnībā. Tā nav problēma. Nē, es visu, nu tā. Jā. Nē, nu redzi, jautājums, kur tu uzdod, izklausās vienkārši, bet realitāte ir mazliet sarežģītāka.
Un salīdzinājums varētu būt tāds. Iedomājies atslēgu, parastu atslēdziņu ar noteiktiem robiņiem. Un ir slēdzene, vai ne? Ar noteiktu atslēgu tu vari atslēgt tikai noteikta veida slēdzeni, jo jāsakrīt ir robiņiem, vai ne? Tas ir princips, kas attiecās uz attiecībām kopumā, bet tas attiecās arī uz atkarībām. Proti, ja dzīvo kopā divi cilvēki, un viņi tiešām dzīvo kopā, un varbūt jau ilgāku laiku, un tagad ir jautājums pēkšņi, nu, tiek konstatēts, ka viens no viņiem ir atkarīgs. Nezinu, vai to konstatē otrs partneris, vai pie šīs atklāsmes nonācis ir tas pats cilvēks atkarīgais, vai viņiem to kāds no malas saka, tad problēma ir tajā, ka tā patiesībā ir sistēma. Tur atkarīgais dzīvo kopā ar līdzatkarīgo. Jo normāls cilvēks nedzīvos kopā ar atkarīgo. Veselīgs, līdzsvarots cilvēks pamanīs šo problemātiku jau pirmajās tikšanās reizēs. Ja es neesmu pamanījis, ka mans mīļotais cilvēks ir ar noslieci uz atkarībām, vai vispār ir jau atkarīgs, tas nozīmē tikai vienu – es esmu jau pēc būtības līdzatkarīgs. Un šo problemātiku es esmu iemantojis visticamāk savā vecāku ģimenē. Es esmu uzaudzis atkarīgu cilvēku ģimenē, mani vecāki visticamāk ir bijuši atkarīgi, un es esmu izaudzis par līdzatkarīgu. Un tā ir tā lielākā problēma. Atkarīgajam ir vajadzīgs līdzatkarīgais, un līdzatkarīgajam vajadzīgs ir atkarīgais. Tas ir tāds diezgan nepatīkams slēgums, kas bieži vien kā pa spirāli iet uz leju, kamēr viens no viņiem neattopās un nesākās kaut kādas pārmaiņas. Nu, redzi, mums tas viens, ko jautā nu, no auditorijas, ir kā, nu, man vairākas reizes rakstīt tādu dziļu nopietnu lūgumu. Nu, Laura, lūdzu par pornogrāfiju. Lūdzu, mums vajag epizodu par pornogrāfiju. Un es negribu veltīt visu šo epizodu pornogrāfijai, bet tieši tas mehānisms ir tāds, nu, ja tavs partneris vai partneri, nu, lielākoties jau tie, protams, būs vīrieši, kas skatīsies šo te pornogrāfiju, tad kur ir problēma tevī, nevis tavā partnerī? Ja, tas ir tas, ko tu mēģini pateikt. Tas ne tikai par pornogrāfiju, jā. Tas par jebkuru atkarību. Es saprotu, bet man tieši šajā brīdī interesē par to pornogrāfiju. Jā, tad bet atbilde būs lietojama jebkurai, okay, jebkurai atkarībai, jā. Bet labi, parunāsim par pornogrāfiju. Bet visi klausamies, ka tas attiecās uz jebkuru atkarību. Jā, respektīvi, jautājums ir ļoti vienkāršs. Ja es dzīvoju kopā ar cilvēku, kurā es sāku saredzēt kaut kādas atkarības un kaut kādas problēmas, tad mans jautājums ir par manu spēju to tolerēt. Tas ir vienīgais jautājums. Cik tālu es esmu gatavs tolerēt otra cilvēka problēmas? Nu, un tad tagad tas, ko es parasti dzirdu cilvēkus atbildam, ir vienalga, vai mēs runājam par alkoholu, vai mēs runājam par cilvēku, kas ir ar emocionālu vardarbību, vai par to pašu pornogrāfiju, vai par spēlēm, ļoti daudz atkarību ir arī par spēlēm, ir kā, nu, bet, nu, citādi jau viņš ir labs tēvs, jā, jeb citādi viņam ir forša sieviete, vai ne, nu, jeb arī es nevarēšu finansiāli atļauties bez šī cilvēka dzīvot, un ko tālāk? Tie visi ir leģitīmi argumenti. Bet robežu no malas neviens nenovilks, ne mūžam. Es varētu šeit runāt, ko es gribu, tu varētu runāt, ko tu gribi, bet tā iekšējā sajūta tajā cilvēkā, kurš skatās uz savu partneri, un tas ir problemātisks, un man paliek grūti, to iekšējo izjūtu neviens, ne tu, ne es, nepateiks, kurā brīdī viņam tagad pateikt stop, man pietiek. Jo tā ir subjektīva, tā ir individuāla. Es esmu redzējis ģimenes, kur piemēram, vīrs ir alkoholiķis, un viņš sit sievu regulāri tā, ka viņa iet uz darbu ar saules brillēm, un viņa negrasās no šīs cilvēka šķirties. Jo viņa ir viņas priekšstati kaut kādi nu viņi ir, tur ir viņas argumenti, viņas, teiksim, attaisnojumi un tā tālāk un tā joprojām, un viņa negrasās.
Un es esmu bijis situācijās, kur atkal cilvēks, piemēram, vīrietis dzer, nodzer visu naudu, ir ģimene, mazi bērni, un es esmu ieteicis sievai šķirties. Un jā, viņa vienā brīdī nav izturējusi un tiešām ir izšķīrusies. Ja? Respektīvi, tu nevari no malas pateikt neko. Tas ir tikai iekšējs, subjektīvs lēmums, un te varētu runāt par tādu ļoti būtisku principu, kas saistās ar atkarībām un visticamāk jau arī ar līdzatkarībām. Pārmaiņas notiksies cilvēka dzīvē tikai un vienīgi tajā brīdī, kad cilvēks piedzīvos atsitiena punktu, kad cilvēks piedzīvos bedres dibenu. Tas saucamais angliskais rock bottom, jā? Jā, respektīvi. Atkal tāds hipotētisks piemērs ar alkoholu, jo tas ir vieglāk uztverams, vai ne? Iedomāsimies, cilvēks atnāk pārdzēries mājās, vai ne? Kaut kur nokritis, novēmies, un viņu tādu ierauga bērni, ja? Un pēkšņi viņam pielec ārprāts, cik tālu es esmu nogājis, ka mani bērni man ir ieraudzījuši šādā stāvoklī, vai ne? Viņš saka, viss, es saprotu, tā ir problēma, man jāiet meklēt palīdzību, man ir kaut kas jādara, ja? Man ir tāds kauns, nu, ir sasniegts, nu, tālāk vairs nav kur, vai ne? Cits, piemēram, viņa vietā no rīta pamostos un teikt, nu, kas tur liels, sīkie, lai redz, kāda ir dzīve, ja? Lai nekas paaugsies, kopā aliņu vēl iedzersim, ja? Viņam no tādas pašas epizodes ne silts, ne augsts. Piemēram, kāds cilvēks savas, nezinu, dzeršanas vai vienalga kādu atkarību rezultātā, nezinu, zaudē darbu. Viņš saprot, bāc, man izmet no darba. Viss, kur, nu, kur tālāk vēl? Nu, nav, nu, kaut kas ir jādara. Cits, piemēram, saka, ko mani izmeta? Nekas es viņam vēl parādīšu, viņi man vēl lūksies ņems atpakaļ, ja? Es vēl pats piecas firmas nodibināšu, ja? Viņam tādā pašā identiskā situācijā ne silts, ne augsts. Un tas nozīmē, ka katram cilvēkam ir savs subjektīvais atsitiena punkts, un tu no malas nekad nevar pateikt. Un ir cilvēki, kuru dzīves lēnām slīd uz leju, un tur nav atsitiena punkta nevienā mirklī. Un viņi lēnām noslīd līdz pašai apakšai, un viņi pēc tam atrod kaut kur kartona kastē nosaluša zem tilta, piemēram, ja? Tas nav, tam nav nekādu garantiju. Kas par mums, nu, tas plāns ir, ka mums būs par līdzatkarību atsevišķa saruna, bet es nevaru šeit pajautāt, nepajautāt. Man nesen bija saruna ar kādu pasniedzēju, kurš nodarbojas ar ķermeniskām praksēm, un šis cilvēks stāsta, nu, par tiem, kas nāk pie viņa ar šīm ķermeniskajām praksēm nodarboties, un stāsta, ka vīrs emocionāli ņirgājās, arī sit un sit bērnu klātbūtnē. Vienam bērnam, nu, es neatceros pirmsskolas vecums, un viens bērns ir sākumskolas skolnieks, un tad tajā brīdī vienkārši, nu, man tas jautājums ir, nu, labi, tas dzērājs vai tas, nu, tas varmāka, nu, tā kā nav saprats, ka viņam ir kaut kāda problēma, bet šī te partnere, un kā tas cilvēks man teica, veiksmīga sieviete, pati var pelnīt, pati var visu uzturēt, viņa vēl to vīru uztur, viņa neiet no tām attiecībām projām, bet mans jautājums ir tāds, bet tajā gadījumā taču tiek kropļota bērnu psihe. Un tad, nu, ja piemēram, nu, teiksim, tā partneri pati nesaprot šo te problēmu, tad cik šajās līdzatkarībās, bet vispār atkarībās ir tāds mans kā līdzcilvēka morāls, kaut kāds pienākums nākt iekšā, nu, cik tālu es varu, jo es varu skatīties, ka, teiksim, nu, tas vīrietis tur, teiksim, klapē savu sievu, kurai cenšoties sniegt visu iespējamo palīdzību, viņa no tās atsakās, nu, viņai tā ir viņas pieaugušā cilvēka izvēle, bet tad, kad tur ir bērni, tad ko mums pārējiem šajā situācijā darīt? Protams, ka, nu, tur var piezvanīt bāriņties, sazvanīt, bet, nu, nav jau tā, ka viņi tur staigātu utaini, neēduši vai vēl kaut kādi. Un tajā pašā laikā mūs tā līdzcilvēka, man liekas, tāda problēma ir, ja nu es nodarīšu vēl vairāk pāri. Ar ko tieši? Nu, ar to, ka es kaut kur, nezinu, zvanīšu bāriņtiesai vai vēl kaut ko, un tad tie bērni tiks izvazāti tur pa kaut kādām iestādēm, nu, kad tieši tas pats pārdzīvojums, varbūt viņiem tajā viņu modelī tomēr ir labāk dzīvot. Nu, nu jā, nē, nu redzi, tu jau pati aprakstīji gan problēmu, gan iespējamos risinājumus un iespējamās robežas, vai ne? Kā jau tu teici, nu, ko mēs varam darīt, ja cilvēki dzīvo kopā nosacīti labprātīgi,
Ja? Nu, neviens nav pieķēdēts fiziski. Tur, protams, ir savas psiholoģiskās deformācijas un īpatnības, kāpēc tie divi cilvēki dzīvo kopā, bet viņi dzīvo kopā labprātīgi, vai ne? Kā tu pats saki, tur cilvēks atsakās no palīdzības un tam līdzīgi. Tad, protams, fiziskā vardarbība ir robeža, pie kuras ir jāsāk reaģēt jau arī līdz cilvēkiem. Bet atkal tieši tas, ko tu saki. A, ko es tur zinu? A, ko es tur jaukšos, vai ne? A, tagad es piezvanīšu tur uz policiju vai piezvanīšu bāriņtiesai un tagad sāks tur vazāt un tos bērnus izvazās, tur vēl, varbūt vēl lielāka trauma būs un tam līdzīgi. Ja? Es gan par to mazliet šaubos, tas ir numur viens. Es domāju, visur tur, kur ir regulāra vardarbība ģimenē, tur vardarbības pārtraukšana, manuprāt, ir labākais risinājums. Neviens neliedz tiem bērniem, nu, es nezinu, protams, kāda ir tā juridiskā sistēma, ja, bet es domāju, nu, neviens neliedz tiem bērniem satikt varbūt vienu vecāku vai otru vecāku, atkarībā no tā, kurš tur ir varmāk un kurš cietējis. Bet es domāju, ka vardarbības pārtraukšana ir pirmais solis, kas principā ir jādara. Viss pārējais ir pēc tam. Fiziskā vardarbība ir vistraumējošākā lieta. Ja? Pārējo pēc tam var kārtot un labot un kā saka, vai ne, mēģināt salāpīt to visu. Bet fiziskā vardarbība ir numur viens, kas ir jāpārtrauc. Bet atkal, kā jau bieži vien, kad mēs skatāmies uz kaut ko no malas, negribās tur jaukties un bojāt attiecības ar tiem cilvēkiem, ja tie ir pazīstami, negribās pašam visādu tur liekas klapats uzņemties un tu būs kaut ko izraisījis beigās, tu nezini, kā tas viss beigsies. Respektīvi, tas ir tāds mazliet blakus jautājums par tādu varbūt nu, sabiedrības brieduma pakāpi kopumā, ja? Nu, ja, piemēram, es dzīvoju daudz dzīvokļu mājā, un man regulārais sienas lamājās, sit, bērni bļauj, un es vienkārši saprotu, ka tur kaut kas notiek. Nu, varbūt padomu laikos, nu, lai gan arī dzene, es domāju, nu, tas ir atkarīgs ļoti nu, tādas individuālās iekšējās izjūtas. Vai es esmu gatavs iesaistīties tajā, lai mazinātu kaut kādu vardarbību, piemēram, šajā pasaulē. Vai ne? Ar tiem līdzekļiem, kas ir manā rīcībā, bāriņties, policija. Es varbūt varu runāt ar tiem cilvēkiem, es varu mēģināt, nezinu, iedraudzēties ar tiem kaimiņiem. Varbūt es varu, nu, man ir kaut kādi instrumenti, bet tas neatceļ to, ko es teicu pirms brīža. Atsitiena punkts ir jāpiedzīvo. Bez tā nekas nemainīsies. Un ir tāds autors Abrahams Tverskis, un viņam ir tāda grāmatiņa latviešu valodā iztulkota atkarīgo domāšanu, kurā viņš runā par tā saucamo, kā viņš to nodēvē, cilvēcisko gravitāciju. Viņš saka, normālos apstākļos, nu nevis normālos, bet principā pēc būtības, cilvēks vienmēr tiecas pretī mazākām ciešanām. Cilvēks subjektīvi vienmēr tiecas pretī mazākām ciešanām. Un ja mēs skatāmies uz kādu cilvēku vai kādu ģimeni, un mēs redzam, tur ir ārprāts kaut kāds, kas tur notiek, tad mums ir jāsaprot, ka viņu priekšstatos tas ir vēl mazākas ciešanas nekā kaut kāda alternatīva. Ko es pat varu nesaprast. Man pat prātā nevar ienākt, no kā tie cilvēki baidās vēl vairāk. Saproti? Un tas attiecās arī uz to subjektīvo izjūtu. Ja es, piemēram, nezinu, esmu atkarīgs no kaut kā, un man tas sagādā ciešanas. Un man tas pat sagādā ciešanas un nērtības un tā tālāk. Slikti nākamā dienā, tur morālās paģiras, fiziskās paģiras, vienalga, kas tas būtu. Kamēr manī nebūs izjūta, ka atturēties ir mazākas ciešanas nekā lietot, nekas nemainīsies. Jo, piemēram, ja es lietoju alkoholu, man ir sajūta, ka būt reibuma stāvoklī ir vieglāk, nekā būt skaidrā. Un kamēr manī šī pārliecība būs, es turpināšu lietot.
Un jūs varēsiet man stāstīt, ko jūs gribat. Jūs varēsiet man lamāt, jūs varēsiet man vest pie ārstiem, jūs varēsiet man raudāt, jūs varēsiet man lūgties, kamēr es būšu ar pārliecību, ka būt reibumā ir vieglāk nekā būt skaidrā, es turpināšu dzert. Un tas attiecās uz absolūti jebko. Tāpat arī uz ekrāna atkarība. Tāpat arī uz ekrāna atkarība, bet atgriežoties tāpat arī, piemēram, ja es atrodos vardarbīgās attiecībās. Manuprāt, atrasties šajās vardarbīgās attiecībās ir vieglāk nekā būt ārpus šīm attiecībām. Un kamēr šī izjūta manī nemainīsies, atkal man varēs apelēt pie manas sirdsapziņas, pie maniem bērniem, pie ciešanām, pie sāpēm, pie tā, nekas nemainīsies, es neko nemainīšu. Cilvēks maina kaut ko tikai tad, kad pēkšņi viņā notiek šī izmaiņa. Un viņš saprot, nē, es vairs ciest negribu. Šīs ciešanas nu ir lielākas nekā tā iespējamā alternatīva. Ja, piemēram, cilvēks, kurš pīpē visu mūžu, ir atmetis 15 reizes, tā arī nekad nav varējis to izdarīt. Un viņš saka, nu es tur neko nevaru izdarīt. Un vienu dienu viņam ārsts saka, ziniet, jums ir plaušu vēzis. Vēl mazliet un viss. Un cilvēks atmet tā, kā vispār pat negribās. Viņam vienkārši negribās vairāk. Tāpēc, ka viņā notika šī gravitācijas maiņa. Bet redzi, lai cik tas varbūt izklausās labi no vienas puses, nu atliek tik piedzīvot šo atsitienu punktu, un tava dzīve mainīsies. Jā, bet ja mums vēl pēc tam ir jādzīvo kāds ilgāks laiks, dzīve ir ļoti dinamiska. Tur mainās saskaitāmie šurpu turpu, un vienā brīdī var notikt atkal atpakaļ. Es pēkšņi atkal atkrītu atpakaļ. Ja? Viens tāds ļoti publisks piemērs, aprakstīts vienā autobiogrāfijā, kas, nu, ne autobiogrāfijā, bet biogrāfijā par kādu mūsu ļoti labi zināmu atmodas un vēlāko gadu politiķi, kurš atzīst šajā grāmatā, ka viņš ir bijis alkoholiķis, bet tad ir nedzēris, laikam, 15 gadus vai cik, un tad vienā ļoti vēsturiski nozīmīgā Latvijai brīdī nenormāli stresa apstākļos ir atkal iedzēris. Un viņa atziņa, viņš saka, tas bija tā, it kā es tikai vakar būtu pārtraucis dzert. Lai gan bija pagājuši 15 gadi. Līdz ar to atkarība, reizi iemantota, tā iet mums līdzi visu atlikušo dzīvi, tā kā es stikla sienas. Ja? Un jebkurā brīdī, hop, ievelkā un atkal tu esi atpakaļ. Ja? Tajā, ko tu teici, viena lieta, kas man interesē, ir tā subjektīvā uztvere, jo tu teici, ka kamēr ciešanas, no kā es bēgu ar savu atkarību, man šķiet briesmīgākas nekā ciešanas dēļ manas atkarības, es turpināšu sēdēt savā atkarībā. Un tad bieži vien ar tiem cilvēkiem runājot, ir redzams, nu, ka viņiem ir kaut kāda neadekvāta uztvere par tām ciešanām, kuras būs, ja man nebūs atkarības. Tad jautājums ir, nu, kā lai attaisa savu galvu vaļā, ja tā ir mana atkarība, un kā lai palīdz tam savam līdzcilvēkam to galvu dabūt vaļā, lai saprastu, ka tas, ko tu iedomājies, kādas būs tās ciešanas, ir tik neadekvāti, tik neobjektīvi. Principā nevar. Principā tu nevari atvērt ar vāru neviena cilvēka galvu, domāšanu, un tur paķimerēties viņu izlabot un aizvērt ciet un palaist viņu. Tas nav iespējams. Ir tikai viens resurss, kurš var to izdarīt. Tā ir dzīve. Respektīvi, dzīves notikumiem ir jāakumulējas, jāsakrīt tā, ka tā dzīve viņu piespiež pie sienas. Un vienā brīdī tas notiek, tas klikšķis notiek. Redzi, es esmu mācītājs. Teoloģijā ir tāds jēdziens kā pestīšana, kā glābšana. Un īpaši protestantiskā teoloģija saka, ka cilvēks pats sevi izglābt nevar. Glābi Dievs. Tas ir tas teoloģiskais teikums. Ja? Dievs ir tas, kas glābi. Šajā kontekstā mēs varētu teikt, neviens nevienu no atkarības izglābt nevar.
vai nu dzīve tevi izglābs, vai nu dzīve sagriezīsies tā, ka tev kaut kas pieliks un atvērsies, vai nu nē. Un tā ir tā grūtākā lieta visā tajā. Jo tajā mirklī, kad mēs ieraugām kādu cilvēku ar problēmām, mūsu pirmais impulss ir viņam palīdzēt. Ne? Un es kādreiz stāstu atkal tādu hipotētisku piemēru, iedomājies, tu eji kaut kur, nezinu, pāri Daugavai vai no viena krasta uz otru, pāri Pakmens tiltu vai ne, un varbūt ir tāds skaists vakars un tā, un tu pēkšņi dzirdi tāds plunkšķis, un tu atskaties, un tu redzi cilvēku ūdenī. Tavs pirmais instinkts, kaut kas ir noticies, tu esi labs peldētājs, tu lec viņam pakaļ, tu viņu gribi izglābt, tu zini, ka tu var pārvarēt Daugavu pārpeldēt, vai ne? Tu ieliec viņam pakaļ, tu satver viņu pareizā tvērienā, tu esi gatavs viņu vilkt ārā, bet pēkšņi tu jūti, neskapēc iet dibenā visu laiku. Un pēkšņi tu konstē, viņš ir piesējis pie kājām sev kaut kādu betonu bluķi un nolēmis padarīt galu. Un patiesībā tajā brīdī tev ir pārdesmit sekundes vai augstākais minūte laika, lai tu saprastu, jo tev ir divi varianti. Vai tu nogrims kopā ar viņu, jo viņš ir nolēmis padarīt savu galu. Vai tu saproti, nē, es vēl gribu dzīvot, un tad tu atlaidi viņu un peldi augšā. Un tieši tas pats notiek attiecībās. Saiet kopā divi cilvēki, a viens no viņiem... Viņam vienkārši ir problēmas. Un tik fundamentāls, ka viņš vienkārši grimst. Un viņš neko tur nevar izdarīt. Viņam ir piesiets tas akmens bluķis, un viņš vienkārši grimst. Vai nu viņš voluntāri to izdomājis, ka viņam vienalga, vai viņš vienkārši neredz neko, bet viņam ir bluķis. Un cilvēks var nogrimt kopā ar viņu, un daudz cilvēku dzīves nogrimst un sabrūk un aiziet pa spirāli, Vai vienā brīdī elpa, tu vairs nevar izturēt, tu nevar vairs aizturēt to elpu, un tu saproti, es tūlīt nomiršu. Un tu vienkārši atlaidi, lai kā tev būtu žēl, lai cik tas ir sāpīgi, lai kā tu pārdzīvot pēc tam. Tu vienkārši instinktīvi saproti, es gribu izglābties un dzīvot. Un tajā brīdī tu atlaidi. Tās ir ļoti dramatiskas un sāpīgas pieredzes, bet tā tas darbojās. Un kādreiz ir cilvēki, kuri ir tik ļoti apņēmības pilni palikt otram līdzās, ka viņi nogrimst kopā ar šo cilvēku. Ja? Īpaši vecāku un bērnu attiecībās to var redzēt. Ja? Es atceros, kā tagad man bija kādā draudzē viena tāda veca kundze, kurai dēliņš tolaik pārpa 50, tāds 50 gadīgs vecis, bija vienkārši hronisks alkoholiķis visu mūžu. Un tad, kad viņai bija pensija, tad viņš viņu trombelēja un prasīja viņai naudu un mira nostur viņai un viņa vienmēr nāca un raudāja, ka lūk, viņš man atņem visu pensiju, bet viņa neko nevar izdarīt, jo mātes sirds, nu viņa neredz neko citu, viņa vienkārši turpina ciest un turpina atdot viņam savu naudu un es domāju, labu galu neņēma neviens ne otrs. Runājot par alkoholismu, Covid laikā pa kluso man sievietes ir diezgan teikušas, ka, nu, ja man tev godīgi jāsaka, es vakaros dzēru arvien biežāk. Ne jau līdz plostam, bet nu tā, kad sieviete saka, es gribēju vienu glāzi, bet es attopos, nu, pus pudeli tukša vai pat visa pudeli ir tukša. Tad, un kauns, protams, par to ir, un tad vēl viena daļa saka, nu jā, bet tas ir vienīgais brīdis, kur, nu, teiksim, mēs ar vīru varam atpūsties, mums tas troliņš ar tiem bērniem, kas tur visu dienu ārdījušies ir, un tad beidzot viņi visi ir tikuši savās gultās, un tad mums vajag, lai mums atlaiž vaļā. Un, nu, ja tagad es nevarēšu dzert to vīniņu, tad, nu, man ar vīru vairs nebūs tā saikne, ir viena daļa, kas vienas pašas, un ir viena daļa, kas ar šiem te vīriem kopā. Nu, ko šajā situācijā darīt? Jo, nu, it kā cilvēks apzinās, ka ir tā problēma, bet nav iešana uz kaut kādu risinājumu. Nē, nu, redzi, ar atkarībām, kā jau es teicu, tas viens ceļš ir gaidīt, vienkārši gaidīt to atsitienu brīdi. Nu, bet tas ir ļoti riskants ceļš. Tas nozīmē, nu, noiet līdz kaut kādai tādai pakāpei, kur... Nu, pašam un visiem citiem jau visticamāk būs nepatīkami, ja? Bet tas būs nosacīt tāds viss
dramatiskākais un varbūt tāds visefektīvākais, tāds visasākais tāds veids. Bet ir arī cits veids. Un par to citu veidu man liek domāt manis jau piesauktie eksperimenti ar dažādām žurkām. Un ir tāds divējāds eksperiments, par kuru es esmu lasījis, proti žurka, būrītī, viena pati, un viņai tur nolikts ir ūdens trauciņš ar parastu ūdeni, un blakus nolikts ir trauciņš ar kaut kādu tādu narkotisku ūdentiņu. Un nav nekāds brīnums, ka tai žurkai sāk iegaršoties tas narkotika ūdentiņš, un viņa, protams, kļūst par atkarīgu. Bet tad tas zinātnieks izdomā to eksperimentu mazliet paplašināt, un ko viņš izdara? Viņš uztaisa žurku voljēru ar daudzām žurkām, ar visādām aktivitātēm, tur, kur viņām tur kāpaļāt un skraidīt un ņemties. Un cits starpā tur vienā stūrī divi trauciņi, viens ar ūdeni un otrs ar narkotiku ūdentiņu. Un liels bija viņa izbrīns, kad jā, kādas no žurkām dzēra to narkotiku ūdentiņu, bet ne lielākā daļa. Lielākā daļa lietoja vienkārši parasto ūdeni. Un secinājums bija tāds, atkarība īstenībā ir attiecība aizvietotājs. Atkarība ir attiecība aizvietotājs. Ja mēs dzīvojam būrītī vieni paši, mums ir ļoti liela iespēja nonākt atkarībās. Tāpēc labākais veids, kā nenonākt atkarībās vai iet no viņām ārā, ir censties nedzīvot būrītī vienam. Un šai gadījumā tas nenozīmē fizisku dzīvošanu vienam. Tas nozīmē dzīvot šeit būrītī vienam pašam. Man var būt arī sieva, un man var būt arī bērni, vai man var būt vīrs un bērni. Man var būt draugi, man var būt sociālā dzīve ļoti aktīva, bet īstenībā es iekšpusē dzīvoju viens pats savā būrītī. Un ja tas ir tā, es esmu 5 minūtes līdz atkarībai. Un tur arī ir risinājums. Ja es to saprotu kā problēmu, tad labākais veids ir mācīties tikt ārā no būrīša. Un tam vairs nav tieši saikne ar atkarību vai līdzatkarību, bet tas ir psihoterapijas jautājums. Tas ir mana psihiskā, mana iekšējā dveseliskā stāvokļa, manas iekšējās dziedināšanas jautājums. Un normālos apstākļos tā ir psihoterapija. Jo ātrāk un veiksmīgāk es eju terapijā, jo lielāka iespēja manai dzīvei sakārtoties, tai skaitā tikt ārā arī no atkarībām. Jo atkarība ir tikai instruments. Tas ir instruments pret stresu, pret vientulību. Atkarība izkrāso manu dzīvi. Ja es esmu viens pats būrītī, ko tad man vēl darīt? Tad es sāku spēlēties ar man pieejamām vielām, procesiem, hormoniem un tā tālāk. Ja? Bet ja es esmu iemācījies dzīvot jēgpilnu, atvērtu, interesantu, emocionāli piesātinātu dzīvi, tad man nav laika tur skatīties uz to trauciņu ar to narkotiku ūdentiņu. Kaspar, es tev piedāvāšu iespēju, nu, ka mēs varam atbalstīt mūsu auditoriju, arī es pati iesaistīšu šajā iespējā, ir ar tādiem nu, ļoti personiskiem piemēriem no manis un no tevis, jo man liekas, tas būrīša koncepts, viņš ir nu, ārkārtīgi svarīgs. Nu, man tā, nu, ka man vienkārši saviļņojums ļoti liels no tā, ko tu teici, un ja tu vari paskatīties savā dzīvē, kur tu varbūt ieraudzīji, varbūt tev nebija tā situācija, bet ja gadījumā bija, ka tu saproti, tev te ir būris, un tā es šo būri sev rādu, tā es to būri uzturu. Nu, ja es ņemu to pašu Covid laiku, bija kāds brīdis, kur es ļoti vēlu katru vakaru gāju gulēt, lai gan es esmu cīrulis, es labprāt 9:00 eju gulēt, bet bija jau pus 11:00 un reizēm bija 11:00 un man vīrs visu laiku prasa, nu kāpēc tu vēl nenāci gulēt un man atbild ir, man ir daudz darba, kas ir no vienas puses taisnība, man vienmēr ir daudz darba, nu es varētu strādāt bezgalīgi, jo man arī ļoti patīk tas, ko es daru, bet es neatceros, kā tas notika, ka es vienā brīdī sapratu, ka īstenībā es vienkārši negribu pavadīt laiku ar vīru un ar bērniem. Un tā bija tāda ļoti smaga atziņa. Un tas, ko tu tagad teici par būri, es vienkārši jutos nesaprast. Es jutos, ka man visu laiku ir jārūpējas, lai bērniem nodrošinātu to viņa komfortu. Un tā kā stresa bija daudz, darba bija daudz. Līdz ar to
es nevarēju tolerēt kaut kādu viņu diskomfortu pietiekami ilgi, nu, lai kaut kādas lietas risinātu. Un tam man bija vieglāk tā kā atiet nost un ļaut, nu, lai vīrs ar tiem bērniem ņemās, jo īpaši viņam tas arī ļoti patīk. Un man pa šo ļoti aizņemto laiku situācija bija tāda, ka man nebija laika vīru, kā lai saka, apdeitot, jeb patei pastāstīt viņam, nu, kas tad notiek tai manā darba dzīvē, un mēs kaut kādā veidā sākām viens no otra attālināties, lai gan, nu, es teikšu tā, es nezinu otru pāri, nu, tā neesmu satikusi, kuriem būtu tik labas, sirsnīgas attiecības, kādas ir mums, un tāpēc tas tā ilgi skrēja garām, gan manām acīm palika nepamanīts. Un tad man vajadzēja tā kā sev vienā brīdī atzīties, ka tas būris ir tas, ka es negribu pārvarēt savu inertumu tādu, to diskomfortu, ka nu, man ir atkal jāsāk dalīties un ka tas laiks ir tik liels jau aizskrējis, man tik daudz viņam būtu jāstāsta. Un es zinu, ka tas vīrs, viņš man vēl uzdos jautājumus visādus un tie liksies tik stulbi jautājumi, jo man tad ir jāstāsta vēl 100 lietas klāt un tas likās viss tik ļoti, ļoti nogurdinoši. Bet nu, es arī sapratu, ka cēna, ja es to nedarīšu, būs, ka mēs attālināsimies un man būtu svarīgi, ka mēs esam tomēr labs pāris, kad abi jūtamies laimīgi šajās attiecībās. Tad tas būris manā gadījumā bija izveidots no tā, ka es biju tik pārgurusi, ka man bija vieglāk, kad ir tas būris, nekā darīt to, lai šī te būra nebūtu. Un tikai atklāti izrunājot ar vīru, kad es viņam tā arī teicu, es saprotu, ka es vienkārši izvairos no tevis un es izvairos no bērniem. Un kad tad mēs ķērāmies izrunāt tās, nu, teiksim, nopietnās lietas, jā, kad mans vīrs ļoti daudz var tolerēt bērnu diskomfortu, jo viņš ir ļoti, nu, super pacietīgs, bet, nu, bērni savukārt, bišķiņ sabojājās šādā veidā, un tad es ciešu tās sakas, jo man nav tāds. Un tad mēs varējām risināt, bet tā kā tu teici, tas viss sākās ar iziešanu no būra, ar tieksim, atļaušanos komunicēt ar otru cilvēku, un varbūt, ja tu esi ar mieru padalīties ar kādu savu piemēru, kur tas būris varēja kļūt par problēmu, un kā tu pats pamanīji to būru, ja neesi, droši varēja atteikties. Nu, tad, kad tu runā un stāst par savu piemēru, tuvākais tāds piemērs, kas man nāk prātā no savas dzīves, ir saistīts ar manu profesionālo pieredzi. Un proti, apmēram pirms gada es aizgāju no darba. Un aizgāju tik strauji un tik pēkšņi, ka tas bija pārsteigums ne tikai citiem, bet arī man pašam. Ja? Un patiesībā, jā, ja tā ir jādomā, tad faktiski šo pašu būra metaforu var attiecināt arī uz to situāciju. Proti, nu, es domāju, kā jau daudz cilvēki, arī es, protams, esmu ar savām problēmām, jo un Latvijā vispār tas ir ļoti raksturīgi cilvēkiem būt ar problēmām. Es domāju, ka visā pasaulē. Jā, bet kāpēc es runāju tieši par Latviju? Tāpēc, ka Latvijā, kā zināms, šķiršanās statistika ir apmēram 70%. Un tā ir oficiālā statistika, kas runā tikai par reģistrētām attiecībām. 70%, ja, no 10 pāriem 7 izšķirsies. Nemaz nerunājot par to, ka cilvēki vienkārši padzīvo kopā un aiziet katru savu pusi, jo nav varējuši sadzīvot. Tas nozīmē, ka absolūti lielākais vairums no mums nāk no šķirtām ģimenēm. Ja, mēs esam auguši šķirtās ģimenēs un pašiem tās laulības izirst bieži vien. Un, protams, arī man ir daudz un dažādu problēmu, vai ne, un tā. Un arī es faktiski, jā, vairāk vai mazāk emocionāli dzīvojos pa to būra iekšpusi. Ja? Lai arī profesija ir tāda, kas prasa atvērtību, kas prasa komunicēt, kas prasa būt redzamam, kas prasa kontaktēšanos ar cilvēkiem ļoti daudz, ļoti intensīvi, uzklausīt cilvēkus un tam līdzīgi, tad man jāatzīst, jā, iekšēji patiesībā es esmu vairāk tajā būrī. Un te ir tas nosacītais, nu, ne paradoks, bet varbūt, kas padara to situāciju problemātisku,
ka no vienas puses, ja tavs ārējais darbs prasa no tevis nepārtrauktu komunicēšanu un tam līdzīgi, bet tavs iekšējais stāvoklis ir, ka tu esi drīzāk būrītī, tad no vienas puses tas varbūt tevi tā kā pasargā. Tu tā kā distancējies, tu zini, kā tas ir, ka tu proti novilkt to robežu un nepielaist tos cilvēkus sev klāt. No otras puses, ik viens, kurš dzīvo iekšā būrītī, viņš zina, ka tur iekšā esot, arī enerģijas paliek aizvien mazāk un mazāk un mazāk. Tāpēc, ka mēs jau to enerģiju gūstam no attiecībām. Mēs viņu gūstam no tā, ka mēs apmaināmies. Mēs atveramies, mēs ielaižam cilvēkus, mēs šo enerģijas apmaiņu gūstam ne, un piedzīvojam. Un tajā manā profesionālajā gultnē bija tā, ka patiesībā gadiem ilgi es, nu nevis biju spiests, bet teiksim gadiem ilgi, man tā sava enerģija bija jātērē, jo tas darbs ir ļoti intensīvs un īpaši tajā darbvietā, kurā es biju 15 gadu garumā, tur ir vienkārši entos līmeņos, entos virzienos nepārtraukt uzmanību no tevis tiek prasīt. Stress līmenis ir ārkārtīgi augsts, vai ne? Un es vienkārši vienu dienu konstēju viss. Es esmu beidzies. Mans resurss vienkārši ir beidzies. Un tas bija tāds brīdis, kad varētu teikt, tas bija mans atsitiena punkts. Es sapratu viss. Un es tagad pat nezinu īsti, kur tās ciešanas, kurā pusē pēc tās matemātikas tur bija lielākas, ja? Bet es sapratu, man ir jāaiziet prom. Es nezinu, kas būs rīt. Es nezinu, ko es darīšu. Es nezinu, kā es izdzīvošu. Jo es neko citu nemāku. Es esmu mācītājs visu savu mūžu bijis, vai ne? Faktiski no 19 gadu vecuma sācu studēt teoloģiju. Bet es biju tajā punktā, kas bija mans atsitiena punkts. Es sapratu, man ir kaut kas jāmaina. Tā turpināties vairs nedrīkst. Ja? Un jā, tādā nozīmē, tajā profesionālajā nozīmē, es uzrīkstējus atvērt tās būra durtiņas, izkāpt ārā no tā arī no tā profesionālā būrīša, kurā es biju daudzus gadus iekšā. Un tas bija diezgan no vienas puses atvieglojoši, bet no otras puses mazliet biedējoši. Bet tai pašā laikā, nu, arī jau tādā stāvoklī, ka tev ir viena auga. Nu, tev ir viena auga. Nu, tas ir tā kā, nu, lai man piedod šo analoģiju, tā kā aiziet no vardarbīgām attiecībām. Ja? Tu vienkārši saproti, viss man ir jāaiziet ārā pa tām durvīm. Ne, es ar to nesaku, ka attiecības tur bija vardarbīgas vai kā tā, bet vienkārši tas stāvoklis ir tāds, ka tev ir bail, bet tu saproti, nu, nav jau variantu. Nu, tas ir vienkārši jāizdara. Liels tev paldies, ka tu padalījies ar savu piemēru. Un ar to es gribu teikt un varbūt iedrošināt mūsu skatītājus vai klausītājus, ka izdzīvot var, arī izkāpjot ārā no būra, var izdzīvot. Ja? Tās ir tās lielākās bailes, ka tu nezini, vai tu izdzīvosi. Jo tas instinkts jau ir, ka mēs deep down, kā saka, dziļi kaut kur, mēs gribam izdzīvot. Un tad mums liekas, ka tas būrīts, kurā es atrodos, ir tas vienīgais patvērums. Un ka ārpusē ar mani būs cauri un es būšu beigts. Bet šādas pieredzes, kā mana pieredze vai tava pieredze un daudzu cilvēku pieredze, saka, ka nē, ka patiesībā dzīve var izrādīties daudz draudzīgāk. Viņa ir daudz dzīvojamāka, šī pasaule izrādās ir daudz dzīvojamāka nekā mēs tajās savās ilūzijās un tajās savās baiļu fantāzijās par to domājam. Ja? Tur ir dzīve arī viņpus tās robežas, viņpus tā būrīšas liekšņa. Mm-hmm. Un tad tavā gadījumā tas tavs būris bija nu, visa tā atbildība, ja, ko no tevis sagaida. Jā, es skatos atpakaļ un es domāju, nu ārprātīga atbildība. Ja? Tas vienkārši ārprātīgais stress, ar kādu es dzīvoju, teiksim, un kas lēnām pamazām
grauza un ir grauzis manu dzīvi arī visos citos aspektos, ja, jo man ir tāda diezgan sakāpināta atbildības izjūta, ja, un es, un protams, varbūt arī pat, nu es jau arī apzinos, tas ir atkal tās psiholoģisks stāvoklis, ja, varbūt pat kādreiz no tevis to negaida, bet tu jau esi tas, kurš to latiņu, vai ne, visu laiku tur tik ārprātīgi augstu, vai ne, un tas nozīmē, ka jā, iemācīties, nebūt varbūt pāratbildīgam, ja? Iemācīties varbūt bišķiņ kaut kur arī nohaltūrēt, kaut kur varbūt palaist vieglāk vaļā. Tas, jā, tas nav viegli. Ja? Un tad, kad tu runā par nohaltūrēšanu, nav jau runa par to, kad cilvēks no tevis vai no manis vai no cita speciālista saņemtu sliktāku pakalpojumu vai atbalstu. Runa ir nohaltūrēt pret to savu iekšējo Precīzi. Monstru, kurš Precīzi. Pieprasa, ka tev Denlere vai tev Simanovič ir jābūt tajā līmenī. Neviens un saprot, un tas ironiskais ir, ka tad, kad tu no sevis pieprasi, un tu sevi žmiedz, tas pat negarantē, ka objektīvi tas rezultāts būs labāks. Jā. Saprot? Jā. Tas pat negarantē jā, to. Jā. Tas ir tā, kā es atceros dzejnieks Jānis Rokpelnis. Pirms daudziem gadiem bija kāda tikšanās, kur man bija iespēja viņu dzirdēt, un viņš stāstīja par dzejniekiem, kas raksta dzejoļus, vai ne? Un viņš saka, tam nav nekāda sakara ar to iekšējo cilvēku stāvokli. Tev varbūt liekas, ka tu tur esi kaut ko ģeniāli uztaisījis, vai tev varbūt liekas, ka nu pēdējais mēsls, vai ne, bet tam nav nekāda sakara. Ja, ja tu esi profesionāls, tu spēji to izdarīt, un tu spēji to izdarīt tādā līmenī, kādā objektīvi tu to vari. Vai tu sevi šausti, vai tu sevi nešausti, vai tu sevi žmiedz, vai tu sevi nežmiedz, tas jau ir otrs, tā ir otršķirīga lieta. A mēs... Tie perfekcionisti kādreiz. Mēs vispirms sākam ar to iekšējo stāvokli. Mums liekas, ka mums tur sevi ir jāiežmiedz, bet tas negarantē vēl ārēji to optimālāko rezultātu. Tātad tas viena daļa, kas veido to mūsu būri, ir tas, ko mēs no sevis pieprasām. Un rezultātā mums neatliek iespēja tai komunikācijai. Tu teici, ej ārā no vientulības būra, sāc runāt ar cilvēkiem tieši tajās cilvēcīgajās, sirsnīgajās attiecībās ir tas risinājums, lai nebūtu atkarība, lai būtu vieglāk ar atkarībām tikt vaļā. Un tad, nu, manā gadījumā bija, kad nu, es saņēmos drosmi un es vīram teicu, un tas nebija vienkārši nevienā vietā teikt, ka zini, es īstenībā izvairos no tevis un es izvairos, nu, diemžēl arī no bērniem, jo tā taurēšana man viņa vairs nav izturama, nu, mums ir jāsāk risināt tās problēmas kopā, un tas bija grūti, bet es ļoti laimīgi esmu, ka es to izdarīju, nu, mēs tā kā ģimene, kā partneri, mēs augām līdz ar to stiprāki, bet tavā situācijā, nu, tu tagad aizēji no tā sava mācītāja darba. Kas ir tas, kā tu veries no tā sava būra vaļā, lai tev ir tās cilvēcīgās, sirsnīgās attiecības? Nu jā, redzi, manā gadījumā, nu, ja es runāju par savu pēdējo darba vietu, tad tur iznāca tāda šķiršanās. Ja? Tur nesanāca tāda laimīga krīzes pārvarēšana un laimīgs turpinājums līdz mūža galam, kā saka, vai ne? Tur bija tāda šķiršanās, bet nu tā šķiršanās, jā, tā bija vajadzīga vairāk manis paša dēļ, vai ne? Tas man mazliet atgādināja, nu pat olimpiskajās spēlēs izstājās no sacensībām viena no ASV vadošajām mākslas svingrotājām, ja? Tieši mentālu apsvērumu dēļ. Un šis jautājums lēnām pamazām kļūst aktuāls, vai ne? Kur ļoti daudzi, nu nevis ļoti daudz, bet ik pa brīdim kādi sportisti pēkšņi apzinās, ka viņu mentālais stāvoklis viņiem ir svarīgāks par viņu profesionālajiem sasniegumiem. Ja? Un es domāju, manā gadījumā bija kaut kas ļoti līdzīgs, ja? Kur es pēkšņi sapratu, ka man vienkārši nav vairs spēka, es pat vairs nevaru arī to krīzi atrisināt. Tur vienkārši bija nulle un tukšums, vai ne? Un līdz ar to tā bija tāda sava veida šķiršanās. Bet, ja tu jautā par maniem šī brīža meklējumiem vai mēģinājumiem iet ārā no būra, tad, redzi, cilvēks, kurš būrī ir sēdējis daudzus gadus, tas ir ārkārtīgi grūti. Tas ir ārkārtīgi grūti, ja? Un tas jau nav tā, ka tu, nu, ka tu tā kaut kādā Nu, tu esi iegājis uz brīdi, tur pasēdējis tai būrītī, vai ne, un tā, bet
lielākā daļa jau tie būri veidojas no bērnības. Tas jau tie nav būri, kurus mēs paši izveidojam. Tie ir būri, kuros mūs ir ielikuši neret mūsu vecāki. Ar savu attieksmi, ar savu audzināšanu, ar savu komunikāciju un tam tālāk un tā tālāk. Ja? Reti, kad ir tā, ka cilvēks ir pieaudzis un tad viņš kaut kādu apsvērumu dēļ ielien būri un jūtas tur labi. Nē, nē, mēs tajos būros sēžam iekšā diezgan jau no agrīna vecuma. Vai ne? Un tad tā iziešana ārā no būra ir patiesībā ļoti lēns un ļoti uzmanīgs process. Un tas nenozīmē, ka tagad uzreiz es esmu spējīgs tagad, nezinu, skriet pie svešiniekiem un apkamties un runāties. Un, jā, un es tagad jums te stāstīšu, vai ne visko, klausieties tikai manī. Bet tas nozīmē, dažkārt tas nozīmē vienkārši iziet ārpus savas rutīnas. Jo rutīna arī ir būris, piemēram, ja? Darbs, mājas, darbs, mājas, darbs, mājas, veikals, darbs, mājas, veikals, veikals, darbs, mājas, vai ne? Nu tāda, rutīnas būris, tas arī tāds ļoti labs rāmis, kurā cilvēks var sevi ieslodzīt, ja? Vai, piemēram, ne tikai tādā nu, laika grafika ziņā rutīna, ka tu esi vienmēr pieredzis darīt to un to, bet, piemēram, rutīna arī kaut kādā geogrāfiskā nozīmē. Ka tu esi vienmēr pieredzi pārvietoties pa vienu un to pašu maršrutu, piemēram. Ja? Tad lūk, tagad es savā ziņā izbaudu, ka man vairs nav iepriekšējās rutīnas, ka es varu lēnām vispār redzēt, kas pasaulē notiek. Ja? Ka tu vari celties nosacīt, kad tu gribi, iet gulēt nosacīt, kad tu gribi. Es... Principā cenšos nelietot, nu, ja vien ekstrā nevajag ļoti, nu, šorīt, piemēram, vajadzēja, vai ne, modinātāju nelieku, vai ne, es izbaudu šos mirkļus. Mazi mirklīši, bet es izbaudu. Vai, piemēram, to, ka es varu uzkāpt uz riteņa un vienkārši kaut kur aizbraukt. Un es zinu, man nav atkal jāskrien no rīta uz darbu, jāsēž sastrēgumos, jārisina miljonas lietas, jānervozē, jāstreso, tad jābrauc mājās atkal pa sastrēgumiem, atkal jāstreso. Es varu vienkārši uzkāpt uz riteņu kaut kur aizbraukt. Vai, ne? Vai aizbraukt, nezinu, pie kāda cilvēka, ko es neesmu sen redzējis. Vai ne? Vienkārši būt. Tas brīžiem jau priekš manis ir liels izaicinājums. Ja? Nu, līdz citiem cilvēkiem, līdz kaut kādiem ekstrā cilvēkiem manā dzīvē, tur vēl kāds gabaliņš ir jāpaiet, ja? Bet principā maziem solīšiem. Man liekas, ka tas, ko jūs ar Indulu Paiču esat izveidojuši, un tā jau arī ir tāda sava veida vēršanās ārā no būra, iešana ārā no būra, pie reizes, nu, tā kā citiem cilvēkiem varot vaļā tos viņu būrus, tās jūsu sarunas, kas jums ir. Jā, nu, es, godīgi sakot, es nedomāju, ka tā ir tik daudz mūsu iešana ārā no būra. Es domāju, jā, tieši ir, nu, tā kā veicināt bet drīzāk, to. Jā, mēs drīzāk, redzi, jo tad, kad tu esi konkrētā lokācijā, tu esi mācītājs, tev ir konkrēta draudze, konkrēta vieta, konkrēts dievkalpojums vai konkrēts svētdarbības, kuras tu veic. Nu, protams, ka tu uzrunā cilvēkus un tu varbūt iedvesmo cilvēkus, tu iedrošini cilvēkus, vai tas būtu dievkalpojums vai kristības vai laulības vai lūk attiecības seminārs, lai kas tas būtu. Bet tajā brīdī, kad tu spēji to nofilmēt, kad tu spēji regulāri veidot šādu saturu un likt viņu iekšā internetu vidē, nu mēs jūtam, tas izstarojums šobrīd ir krietni lielāks nekā tas bija iepriekš, vai ne? Un es domāju, tā šobrīd ir tā pievienotā vērtība. Ja? Pat ja mums prasās kādreiz tās dzīvās auditorijas un klātienes auditorijas un redzēt tos dzīvos cilvēkus, vai ne? Tāpat kā, nu nezinu, par māksliniekiem, par aktieriem runā, ka viņi taču tāpēc jau ir izvēlējušies to profesiju, jo tur ir tie dzīvie cilvēki, vai ne, kuru priekšā tu gribi būt. Bet šai gadījumā, jā, tā interneta vide, lūk, iedod to ļoti lielo izstarojumu, jo mēs saprotam, ka mūs klausās ne tikai Latvijā dažādās vietās, bet arī Meksikā un Amerikā un Kanādā un Vācijā un Anglijā un visās malās. Vai ne? Tad viena no lietām, nu, no tā, ko tu stāsti, man ir tā, ka ja man ir atkarība, tad te ož pēc būra kaut kur.
tas nekas, ka es neredzu būri, ka man liekas, ka nav nekāda būra, bet ja man ir atkarība kaut vai no tām siermaizēm, te ir kaut kur būris. Un ka tas būris man traucē ne tikai tāpēc, ka, nu redz, man problēma ar atkarību ir, bet tas būris mani aplaupa arī citādākos veidos. Jā, precīzi, precīzi. Bet, protams, vēl vienu soli atpakaļ, ja es vispār redzu, ka man ir atkarība. Mm-hmm. Tas jau ir tas visgrūtākais. Tas jau ir tas visgrūtākais. Ja? Cilvēks var nodzīvot visu mūžu un tā arī neredzēt šo problēmu. Ja? Un tas tā kā bija tas teiciens par tiem muļķiem un mirušajiem. Ja? Kad, jā, pastāst. Tas ļoti ja tu esi muļķis, tad visi citi to redz, bet tu to pats neapzinies. Grūti ir visiem citiem. Vai ne? Un līdzīgi ir, ka cilvēks nomirst. Vai ne? Viņš pats to nezina, bet grūti ir visiem citiem. Ar atkarību ir ļoti līdzīgi. Ja? Protams, ka nu, tu varbūt to sauc par hobiju, tu pats varbūt to brīžiem tā kā pārdzīvo, brīžiem tā kā baudi vai neatkarībā no tā, kas tas ir. Bet, nu, agri vai vēl, grūti jau paliek arī visiem citiem. Bet redzi, te ir tas, ka ja tu sāc to redzēt, un ja tev sāks rasties aizdomas par to, tad jā, tad tas ir būris, tad tas ir jautājums par būri, un tas vairs nav jautājums par konkrētu atkarību. Tas ir jautājums par vispār tavu iekšējo psihoemocionālo stāvokli. Kas ir tā vērts, lai risinātu šo problēmu pamatā? Vispārējais kārtosies jau pats par sevi. Tad man ir jārisina ne tik daudz mana atkarība, kas arī ir vienlaicīgi jārisina, bet man ir jārisina tā mana atrašanās būrī, ka es esmu nošķirta no tā kontakta, no tās saiknes ar cilvēkiem, ar kuriem foršiem tādiem miedarbojoties, es būtu tā laimīgā žurka, kas gar to narkotiku ūdens trauciņu negrābstās. Jā, un pat ne tikai foršiem cilvēkiem, kā tu saki, bet vispār ar cilvēkiem kā tādiem, jo enerģijas apmaiņa jau notiek visādos veidos, līmeņos, virzienos, gan pozitīva, gan negatīva, bet tā padara mūs dzīvus. Tā enerģijas apmaiņa jau padara mūs dzīvus. Sēžot tai būrī, mēs no vienas puses it kā sevi pasargājam no kaut kādām negatīvām, varbūt tur emocijām un tam līdzīgi, bet mēs vienlaiks aplaupām sevi tajā enerģijas apmaiņas nozīmē. Mm-hmm. Un Kaspar, tagad man pēdējā laikā ir bijušas sarunas ar cilvēkiem, nu, kas ir sasnieguši tādu diezgan augstu līmeni tajā, ko viņi dara. Vai nu viņi ir atzīti speciālisti visdažādākajās jomās, zinātnē, medicīnā, biznesā, protams, arī. Un tāda viena tēma, ko man tā kā atzīstas, nu, es teikšu tā, divos naktī pēc sarunas, kas iet jau 5. stundu, ir tāda ļoti liela vientulības sajūta, kad mani nesaprot. Es pieņemu, ka tev arī nav sveša šī te sajūta, ka neskatoties uz to, ka man ir riņķī cilvēki, ka es esmu profesionāli atzīts cilvēks, nu, teiksim, stāv rindā, es nerunāju par sevi šobrīd, ja, stāv rindā, bet man īstenībā, nu, man nav kam uzticēt to, kā es patiesībā jūtos, un tad, kad es cenšos kādam uzticēt, kā es patiesībā jūtos, mani nesaprot, man saka, nu, ko tu te runā, es atkal par to būri runāju, kad, un tad no turienes, no tā būra, tad nāk arī kaut kādas tās atkarības līdzi, kad es nerisinu īsto problēmu, lielākoties šo cilvēku atkarība ir darbs, darbaholisms. Es gan rīz vai klausoties tevī teiktu tā, šo cilvēku panākumi ir viņu būra blakus efekts. Tad būris ir tas, kas palīdzēja sasniegt panākumus? Jā. Un tad vienā brīdī, kā tu teici par to atkarību? Nē, tu teici, ka tas būris palīdzēja apieties ar neirozi, ja? Līdz beigās būris pats kļūva par neirozi. Jā, ja? jā. Būris... respektīvi panākumi, man izklausās pēc tā, ka panākumi lielai daļai šo cilvēku ir blakus efekts. Viņi vienkārši to neirozi vai to spriedzi vai to stresu vai to, kas viņos tur iekšā ir, viņi to vienkārši ir kanalējuši, mērtiecīgi virzījuši. Un viņus nesaprot ne tāpēc, ka viņi ir uztrāpušies tagad kaut kur ļoti augstās virsotnēs. Un viņus nesaprot ne tāpēc, ka viņi tagad ir
augstu uzlidojuši un ir tādi vientuļi ērgļi, kas tā sakot, vai ne, kurus nesaprot, jo tev taču viss ir, ko te tur. Bet viņi nekad nav saprasti. Pareizāk sakot, viņi nekad nav laiduši cilvēkus sev klāt. Viņi nav saprasti no pirmās dienas. Un viņi apņēmīgi, vientulīgi šo ceļu ir gājuši un pēkšņi atskatās, jā, mani nesaprot. Bet tā ir bijis vienmēr. Tā šo cilvēku dzīvēs visticamāk ir bijis vienmēr. Viņi nevarētu par to sūdzēties tagad. Nu jā, bet tā sāpe tomēr tagad ir. Nu tā sāpe tagad ir, un jebkura sāpe, ja tā ir pamanīta, nu tā jau ir liela lieta. Nu, kā mēdz teikt, diagnoze ir puse no risinājuma. Ja? Ja es diagnosticēju, tas nozīmē, ka es jau kaut ko redzu un saprotu. Tad vai nesanāk arī, ka tajā, nu, ap pusmūžu apmēram, nu, kuram viņš ieslēdzās 35, kuram 55 gados, kuram vēl nezin kad, tas, kas ir sākumā kalpojis par manu kruķi, kam pateicoties, es varu iet un ne tikai iet, bet vēl izmantot kā augstlēkšanas kārti to kruķi, nu, kaut kādā brīdī man patiesībā, es nezinu, viņš tur apvijās ap kaklu un man sāk spiest. Jā, var izmantot arī tādu metaforu, pavisam noteikti. Jā, jā. Varētu vēl sacīt tā, ka mēs dzīves laikā savācamies visādus kruķus. Mums ir daudz kruķīšu. Mēs esam kruķīšu speciālisti. Ja, mums ir spieķīts šādai vajadzībai, spieķīts tādai vajadzībai. Ja, mēs viņus savācamies diezgan daudz. Un tad ir tā, ka kamēr mēs esam jauni un veikli, mēs ar viņiem spējam operēt, mēs spējam manipulēt veikli ar viņiem. Bet jo vecāk mēs kļūstam, jo mazāk veikli mēs paliekam. Un tad mēs sākam pīties tajos kruķīšos. Un mēs sākam gāsties. Un tie kruķīši kļūst par kavēkli. Ja? Tā ir viena metafora. Otra metafora varētu būt tāda. Kamēr mēs esam jauni, mūsos ir ļoti daudz enerģijas. Ļoti daudz enerģijas. Un mēs viņu varam stulbi tērēt. Un mēs viņu ne tikai varam stulbi tērēt, bet mēs uz šīs enerģijas bāzes, uz tā, ka tā jauda ir ļoti liela, tas impuls ir ļoti jaudīgs, mēs spējam ignorēt daudzas problēmas savā dzīvē. Mēs vienkārši ar spēku mēs ejam uz priekšu. Ja? Tas ir tā kā tev būtu uzkrauts plecos vai tu būtu piesiets ar visādām nastām, ne? Bet tu esi jauns un spēcīgs, tu vienkārši velc viņus, tev ir vienalga, jo tev ir daudz spēka. Jo vecāk mēs kļūstam, jo mazāk enerģijas mūsos paliek. Un mēs sākam pamanīt, kas te velkās man pakaļ, kāpēc šitas man traucē, kāpēc tas man traucē, man grūti iet uz priekšu. Un jo vecāk mēs kļūstam, jo lielāku nepieciešamību mēs redzam tās nastas mēģināt tomēr nogriezt nost, jo mēs nevarēsim paiet vairs pēc mirkļa. To mēs saprotam. Un tad mēs pievēršamies beidzot tām nastām. A kamēr esam jauni, mēs vienkārši... Šaujam uz visām jā, pusēm, kur gribās. Jā, mēs vienkārši maucam. Mm-hmm. Es nezinu, kā lai es tev uzdod šo jautājumu. Viņš tāds spokains būs, ņemot vairāk, ka tu esi mācītājs. Es zinu, ka 12 soļu programmā, nu tā, kas arī runa ir par atkarībām, tāds liels panākuma faktors ir, ka ne tikai es to risinu, bet ka visaugstākais vai tas lielais spēks risina ar mani vai par mani kopā. Un vai tu vari pastāstīt, kā atkarībās izmantot šo te, ka man nav vienīgajai jāatsakās no tā alkoholisma, ka patiesībā man tā palīdzība ir pieejama, un es nezinu, vai ir iespējams to izstāstīt cilvēkam, kurš arī nav ticīgais, ka viņam arī ir iespējams kaut kāds risinājums, ja tas cilvēks nu, netic Dievam. Jā, pirmkārt jāsaka, ka 12 soļu programma to aizsāka divi ticīgi cilvēki, un 12 soļu programmā ir iekšā teoloģiskās, jeb garīgās vai reliģiskās pamatnostādnes. Un viena no tām ir jau manis pieminētā glābšana jeb pestīšana, ka to neveic cilvēks pats. Ka tas ir kaut kas, kas ar mani tiek darīts. Es neesmu savus glābējs. Ja? Mani glābi. Un tas princips ir iekšā arī 12 soļos.
Bet atcerēsimies, 12 soļiem ir jāiesākas ar ko? 12 soļiem ir jāiesākas ar atziņu, es esmu alkoholiķis vai jebkas. Ja? Esmu azartspēļu atkarīgais. Es esmu atkarīgs. Ja? Es esmu atkarīgs un es pats sev palīdzēt nevaru. Tas ir, ar ko ir jāiesākas šim impulsam manī. Un arī Abrahams Tversks, tai savā grāmatiņā Atkarīgo domāšanu, viņš saka, atkarīgā dzīvē kaut kas mainīsies pie diviem nosacījumiem. Ja pirmkārt, atkarīgais zaudēs ticību savai spriestspējai. Ja? Un atceries, mēs iesākām sarunu ar ilūzijām. Ar ilūziju par paškontroli, par kontrolas iespējamību. Man jau liekas, ka ar mani viss kārtībā. Man jau liekas, ka es te visu saprotu, ka es te visu varu, ka es te visu spēju. Nē. Man vienā brīdī tajā konkrētajā jautājumā, tajā konkrētās atkarības gadījumā, man pēkšņi ir jāsaprot, bāc, es esmu kļūdījies. Es te neko nespēju un nekontrolēju. Kamēr es neesmu spējīgs pie šī punkta nonākt iekšēji, nekāda tālāk ceļa nebūs. Būs tikai sevis tur, mānīšana arī turpmāk. Un otrs moments, bet ja es kļūdos, kur ir kāda alternatīva? Iedodiet man alternatīvu. Un te, lūk, parādās tas jau ceļš tālāk. Vai es spēju uzticēties jelkam, sauc to par Dievu, sauc to par augstāko spēku, sauc to par manu kaimiņu Jāni, sauc to par AA grupu, sauc to par psihoterapeitu XY. Lai kas tas būtu, manī ir jānotiek šim lēcienam. Es sev ticēt nedrīkstu, es te neko nekontrolēju, es esmu akls, bet kam es uzticēšos? Tā kā kas redzēs manā vietā? Ja kam es drīkst uzticēties, ka viņš man aizvedīs pareizā virzienā? Bez šī ticības lēciena, un tas ir ticības lēciens eksistenciāli, lai kas tas būtu pretī tur? Vienalga, lai kas tas būtu pretī, bet eksistenciāli manī tas būs šis ticības lēciens. Un ja es neiemācīšos uzticēties, man, tu saprot, es jau teicu, tas ir tā kā, man ir mīnusi redze, vai ne? Man ir tuvredzība. Diezgan liela, mīnus 6 un vairāk. Es ļoti miglaini redzu, vai ne? Un es varētu paskatīties un ieraudzīt pulksteni, un es neredzu to pulksteni. Lai cik liela būtu tie rādītāji, es to pulksteni neredzu. Un man tas ir jāatzīst. Es neredzu, cik rāda pulkstenis. Ko es varu darīt tagad? Es saprotu, es neredzu pulksteni, bet man vajag zināt, cik ir. Es varētu fantazēt tagad, cik ir pulkstenis. Es atnācu šeit, bija apmēram tik, cik es varētu būt te pavadījis laiku, nu tad pulkstenis varētu būt tik, bet ēnu sazini. Es varētu mēģināt skatīties ārā, bet tur apmācies. Cik ir pulkstenis? Ko es varu darīt? Es varu pajautāt tev. Ja es zinu, ka tu esi redzīga, ka tu redzi, klau, cik ir pulkstenis? Un man tevi ir jāuzticās. Man nav cita varianta. Un tavā vietā varētu būt cits cilvēks, tavā vietā varētu būt Dievs, tavā vietā varētu būt dzīve, tavā vietā varētu būt terapeits, tavā vietā varētu būt jebkas, bet man šis solis ir jāspēr. Man ir jāuzticās. Tātad darbā ar atkarībām savām ir svarīgi atrast, kam es uzticos, ja? Jā. Un bez tā nevarēs. Un tā jau atkal ir runa par to pašu būri, jo ja es esmu būri, es jau, nu, man grūti kādam ir uzticēties. Ja, precīzi. Es atceros vienu vīru, kurš reiz atnāk pie manis tāds ļoti zolīgi ģērbies. Viņš saka, nu, es esmu alkoholiķis. Nu, tā viņš tā kā atzīst. Viņš saka, man ir problēmas ar alkoholu. Es saku, nu, ziniet, nu, nekas labāks pa 12 soļu programmu nav izgudrots. Nu, atrodiet tuvāko un neiet. Nu, labi. Viņš iet. Pēc kādu laiku viņš atnāk, viņš saka, tur kaut kādi tādi alkoholiķi sanākuši, kaut kādi tādi visādi tādi, tie cilvēki tādi, nu zini, kā nu kurš tur, ja?
Nē, ne, ar mani vēl tik slikti nav. No ko tad var palīdzēt, ja ar tevi tik slikti nav? Ja jau ar tevi viss ir kārtībā, nu tu viss, saruna ir beigusies. Kamēr cilvēks vēl domā, ka ar mani jau tik slikti nav, un tur tiem jau nevar uzticēties, jo viņi jau izskatās vēl sliktāk nekā es, nu tikmēr neviens tev nevar palīdzēt. Atvesļošanās ceļš sāksies tad, kad tu sabruksi, sabruks tavas ilūzijas pašam par sevi, un tu būsi gatavs uzticēties kādam citam, kas neesi tu pats, jo tu esi akls. Tā ir galvenā atskārsme. Atkarības gadījumā es esmu akls. Es nevaru ticēt sev, jo es neredzu, es esmu akls. Lieliskā filma The Beautiful Mind, brīnišķīgais prāts, matemātiķis šķiet nešs, ja? Šizofrēniķis. Ilgu laiku nezināju, kas ar viņu notiek. Pats nesaprat, kas ar viņu notiek. Bet filmas beigās tur tāda epizode. Viņš nu, ir cilvēks ar diagnozi, droši vien lieto zāles vai kā, joprojām pasniedz, ir profesors, un viņam ir kaut kādi cilvēki, kuriem viņš uzticās tur tajā universitātes pilsētniņā, un viņu kāds atnāk apciemot. Un tagad tur atnāk un saka, nu, es gribētu ar jums parunāt. Viņš jautā tam, kuram viņš uzticās, vai tu redzi šo cilvēku? Jā, es redzu. Oh, viss kārtībā. Jo es nedrīkstu sev ticēt. Es nezinu, vai man rēgojās, vai tas ir patiesība, vai nav. Man ir kādam jāuzticās. Un tieši tas pats 12 soļu programmā. Tu vienkārši uzticies kādam spēkam, kas ir augstāks par tevi, kas neesi tu pats. Jo sevi tu esi mānījis visus šos gadus. Nu, cik ilgi tad tu spēlēsies? Nu, labi, bet vai tad pietiks ar to, ka es tikai uzticēšos Dievam, jo, nu, nav jau tā, ka tad Dievs man tagad nostājās blakus, vienalga kā es kādā vārdā to Nē, nu, Dievs šajā gadījumā tas ir vārds, ar kuru mēs apzīmējam kaut ko lielāku par sevi. Par to ir runa. Ne jau, tāpēc jau arī 12 soļu programmā viņi runā par augstāko spēku vai Dievu, kā mēs viņu saprotam. Kā mēs katrs viņu saprotam. Viena daļa, kas nav ticīgi cilvēki, viņi šo augstāko spēku saredz tieši grupā. Pati grupa, priekš viņiem ir šis augstākais spēks. Tas grupas, tas kopējais, grupas kopējā pieredze, grupas kopējais saprāts, grupas kopējais spēks, priekš viņiem ir šis augstākais spēks. Ar to pietiek. Tam vienkārši ir jābūt kaut kam, kas neesmu es, un kādam, kurš nav akls. Nu, un cik liela loma tajā ir, pat, ja, teiksim, cilvēks tic Dievam, ja, nu, Dievs man izglābs, lai nesanāk tas variants kā, nu, par to anekdoti, kur sākās plūdi un viss ir jāevakuē. Jā, es zinu. Un Dievs saka, es jau tev sūtīju, vai ne, jā, vienreiz, otrreiz, trešoreiz. Nu, tas ir ticības kvalitātes jautājums. Un tas ir, ar ko mēs noētiskās veselības biedrībā Elizei nodarbojamies. Jo ar mēs ticības redzam, kvalitātes jautājumi. Jā, un tajā kas skaitā, tur ir par lietu? Tajā skaitā, jo tāpat kā mēs esam un mēdzam būt nesaprātīgi daudzos sadzīviskos un tādos jautājumos, mēs esam nesaprātīgi arī ticības jautājumos, reliģiskās pieredzes jautājumos. Mēs esam gatavi ticēt visādiem murgiem un ārprātiem un mānīt sevi un citus uz absolūtu nebēdu un lietot joprojām reliģiskus terminus, reliģiskus konceptus, filozofiskus konceptus, ideoloģiskus konceptus. Mēs cenšamies veicināt tādu veselīgu, saprātīgu pieeju arī reliģiskos, arī filozofiskos, ideoloģiskos jautājumos. Izglītot cilvēkus, parādīt viņiem plašāku kontekstu, kā kas darbojās, nu, lai cilvēki saprot, kas notiek viņu dzīvēs. Un tad, ja tu esi arī tādā garīgā ziņā izglītots un līdzsvarots un veselīgs, tad arī šie, lūk, tādi anekdotiskie koncepti par Dievu vai priekšstati par Dievu, viņi lēnām izzūd, un cilvēkiem veidojas tāda veselīga izjūta un izpratne par to, kas tad ir tas augstākais spēks. Jo
es varētu par Dievu runāt kā par realitāti ar lielo burtu. Tādā nozīmē, ka ir realitāte ar mazo burtu. Proti, tā ir pasaule, kuru mēs uztveram. Pasaule, kuru mēs kaut kādā veidā piefiksējam. Bet tā ir ar mazo burtu, tāpēc, ka mēs skatāmies no savas perspektīvas, mūsu izziņa ir ierobežota, mūsu izpratne ir ierobežota, bet realitāte eksistē. Bet realitāte ar lielo burtu ir tā absolūtā, visaptverošā realitāte, kuras daļa es joprojām esmu, un tā mani nes. Neatkarīgi no tā, ko es par to domāju. Es esmu daļa no tās, un tā mani nes. Un bieži vien, kad runā par ticību, un es domāju, ka atkarības vai atvesļošanās no atkarības kontekstā šis piemērs būtu vietā, es kādreiz lietoju metaforu, kad cilvēki iemācās gulēt uz ūdens zvaigznītē. Es nezinu, vai tu māki, man parasti grimst kājas, es neesmu vēl iemācījies. Man dibens. Jā, bet ir cilvēki, kur prot gulēt zvaigznītē. Un iedomājies, pirmais instinkts, ka tu tiec iemests ūdenī, liekas, ka vienīgais veids, kā tu vari noturēties virs ūdens, ir, jo sparīgāk tu mētā rokas kājas un kulies, jo lielāk iespējamība. Bet nē, kādreiz tieši nekas nav jādara. Kādreiz tev vienkārši ir jāļauj, lai tas lielais tevi tur un nes. Un tas ir tieši tas pats arī atkarību gadījumā. Jo mēs esam būrītī, un liekas, ka tas, kā mēs izdzīvojam, ir, ka mēs sargājam būrīšu durtiņas, ka mēs raujam iekšā to narkotiku ūdentiņu, lai labāk justos. Bet nē, kādreiz iziet ārā no būrīšu un vienkārši ļauties tai realitātei ar lielo burtu, tas ir riskanti, tas ir bailīgi, tas ir nepatīkami, tas ir, nu, liekas gals klāt, bet tāpēc jau tai sāpei, tai būrīšu iekšienē ir jāsasniedz savu kulmināciju, lai tevi izspertu laukā no tā būrīša. Un iznāca sārā, tu piepieši konstatēt, ev, bet mani tur, es varu gulēt, un es negrimstu. Un tas bija tas, ko tu konstatēji, tā kā tu arī teici cilvēkiem, tā ilūzija, ka ārpus tā būra viss ir ļoti bīstami, ja? Bet patiesībā, nu jā, nav viegli, ir daudz neskaidrību, ir lieli riski, bet būs okei. Okay. Jā, tu izeji ārā šķietam no sistēmas, kur tu pazīsti, tu totāli esi iepazinis savu būrīti, tu katru centimetru viņā zini, liekas, nu te ir, kur es esmu drošībā. Tu izeji ārā no tās sistēmas. Un pirmā brīdī, kā jau es saku, ir bailīgi, jo liekas, nu, tur jau nav dzīvošana ārpusē. Ne? Tas tā kā romiešiem likās, ka aiz Romas impērijas mūriem ir barbari tikai, kuri tur bar kaut ko runā. Un tur vispār ir gals klāt, ja? Bet nē, tā arī ir pasaule, arī tā ir dzīvojama. Ja? Un tad viens ir tā kā noticēt, ka pasaule vai, nezinu, kas nu te tā visa sistēma ir kaut kādā veidā arī man labvēlīga vai pietiekami labvēlīga? Jā, un pat ne noticēt, bet uzticēties. Uzticēties. Vienkārši vienā brīdī nospļauties uz visu un vienkārši ļauties. Jo nav variantu. Vienkārši nav variantu. Un tas ir tas, par ko mēs te visu laiku runājam. Tev ir jāpiedzīvo mirklis, kad tu saproti, nav variantu. Man vienkārši ir jāuzticās. Nu, Kaspar, zin, kā ir? Es negribētu piedzīvot to, ka es tur esmu, nezinu, nodzērusies vai nopīpējusies līdz plaušu vēzim. Nu, man nav, es nelietoju alkoholu, es nesmēķēju, nu, es varu ņemt, nezinu, aizskatījusies filmas līdz tam, ka vīrs aiziet no manis vai vienalga ko. Es līdz tam negribu nodzīvoties. Kāds ir risinājums, kā no tā tikt ārā, kamēr nav tik slikti? Nu, mēs jau par to runājām. Terapija. Nu, tie risinājumi, kuri piedāvā tev iet lēnām ārā no būra. Nu, jo ir tie divi. Ir tas dramatiskais risinājums, ka tevi izspēr ārā, vai tu saproti, ka tevi ir jābēg no tā būra, jo vairs nav kur. Un otrs ir tas puslīdz mierīgais. Nu, tas, ka tu jūti, ka labi nav, tu saproti perspektīvu, un tāpēc jau atkal, tāpēc jau šī saruna, un tāpēc arī tas, ko es daru, skaidrojošais, izglītojošais process, Kad tu saproti perspektīvu, un tu saproti, nu, vēl mazliet, es vēl te varu sevi pamānīt, bet īstenībā perspektīva nav laba.
Bet atkal, to sajust var tikai tu. Nu, no malas to neviens nekad nevar izdarīt tavā vietā. Un to vai nu tu sajutīsi vai nesajutīsi, to jau mēs nezinām. Saprot, to mēs nezinām. Mēs racionāli, un saprot, tas ir tas cilvēka varbūt trakums, ka mēs racionāli, nu tik daudz ko saprotam. Nu mēs te sēžam, nu mēs esam izrunājuši krustu šķērsu, nu varētu domāt, nu perfekti vienkārši. Nu mēs esam, nu visu šķiet izrunājuši, ja? Un tam nav nekādas nozīmes. Tam nav nekādas nozīmes, ja vien nesajiet kopā tas iekšējais emocionālais impuls, tā emocionālā gatavība ar to racionālo zināšanu. Kamēr tas nesajiet kopā, un tā ir mistērija. Tā gan ir mistērija. To nekad nevar pateikt, kāpēc vienam radās klikšķis un kāpēc otram nē. Turpat divi cilvēki, es saku, var sēdēt bārā, un viens ir atkarīgs, un otrs nav. Nu, man tagad ir nedaudz tāds, kā lai saka, angliski vārds concern, ja, tādas nelielas raizes ir, ka tagad mūsos klausoties, teiksim, pāris klausīsies, ja, un es tagad, nu, dzirdēju, ko mācītājs teica, nu, tur tev būs, tas tev jādara tā. Otrs saka, paga, mācītājs teica, viss čilu, man vēl nav tik slikti, lai man kaut kas būtu. Nē, nu kā, nu, čil vai ne čil, slikti vai ne slikti, tur ir divi kritēriji. Tur ir ārējie kritēriji un iekšējie kritēriji. Es varbūt varu sist savu sievu un bērnus, un man liekas, ka viss ir čil. Pa ko satraukties? Bjots dači ļubit, krievu teiciens. Sit tā tad mīl, vai ne? Viss ir čikiniekā. Bet var izrādīties, ka mana iekšējā izjūta ir kļūdaina. Un no malas, no ārpuses objektīvas sen vairs nav kārtībā. Un tur ir darīšana ar policiju un bāriņties un sazin ko vēl. Tas ir, jā, ja mēs runājam par tādu, nu, jau diezgan traku atvērību. Nē, bet ar to es gribu teikt, ka tur vienmēr ir šie divi vērtējumi. Ka es neobjektīvi sevi novērtēju, tā bija tā ilūzija, ko tu teici, ka tu nevar, cilvēks, kas ir atkarīgs, mēs nevaram paļauties uz savu spriest spēju šeit. Nu jā. Nu, ja mēs ņemam tagad tādu elementāru lietu, tās man ir visvairāk uzpeldējušas par smēķēšanu. Arī tu sākumā teici, ja, ka tā ir visnormālākā lieta. Jā, par to jau gandrīz vai neērt runāt. Jā, nu tad ko darīt, ja pāri ir? Un es esmu redzējusi mūsu auditorijā abas situācijas. Sieviete smēķē, vīriet besijārā, vīrietis smēķē, sieviete besijārā. Un es pat nerunāju par vienzimumu attiecībām, kur arī tieši tāpat vienu otru var besīt ārā. Bet nu ko tad tur darīt? Tīpaši, ja tiem cilvēkiem ir bērns, un tad viens uzskata, ka es tam bērnam pāri nedaru, es pūšu dūmus tur kaut kur vai smēķēju vēl kaut kur. Un otram, nu, pirmkārt, ja godīgi, pašam jau riebjās, ka tas otrs cilvēks smēķē, bet nu tad pievelk vēl to bērnu klāt, ja, ka tas arī bērnam traucē. Nu, kā iet, kā tad saglabāt tās pārattiecības un vienlaicīgi risināt šo te atkarību? Un tas otrs saka, jā, es piekrītu, man ir atkarība, jā, man ir atkarība. Bet tas jau nav tāds, nu, kā mirst, pasties daudz pāri tā dzīvo. Nē, nu, skaidrs, ka ļoti daudz pāri dzīvo. Un viena daļa nodzīvo līdz sirmam vecumam, viens otru sit, viens otram mauc ar pannu pa galvu, jo attiecības ir kompromiss. Attiecības vienmēr ir kompromiss. Tur vienmēr divi cilvēki atklāti vai slēpti, verbāli vai kā citādi vienojas. Rakstiski vai nerakstiski vienalga, bet viņi vienojas. Viņi vienojas par modeli. Un par kādu modeli viņi vienosies, un tas, es saku, tas var notikt arī neverbāli, tas var notikt neapzināti, vienkārši iekārtojas, jo ģimene ir sistēma. Un vienkārši katrs atrod savu kaut kādu vietu. Un viss. Un tur nekas nemainīsies, kamēr abi jūtas komfortabli. Pat, ja viņi saka, ka, teiksim, nu, tam, kam traucē, ka man ir diskomforts, es nejūtos komfortabli. Oi, nu, par teikšanu jau nu vismazāk ir jāuztraucās, jo runāt mēs, protam, un pamatot jebko mēs spējam ar savu runāšanu. Nav jautājums par runāšanu. Mēs varam redzēt cilvēkus, un varbūt pat pazīstam cilvēkus, kuri pie katras izdevības sūdzēsies par savu partneri, kāds viņš ir tāds un šitāds, un man jau tas viss ir izbesījis un piebesījis, un vispār es sen vairs nevaru, un ko. Un nekas tur nemainās.
Tāpēc, ka atkarīgajiem vajadzīgs līdzatkarīgais un līdzatkarīgajiem vajadzīgs atkarīgais. Atkarīgajiem vajadzīgs līdzatkarīgais, lai ir kāds, kas uzņemās atbildību viņa vietā, jo atkarīgais uzņemties atbildību par savām sekām nevēlas. Un līdzatkarīgajiem savukārt vajadzīgs ir kāds, kas ir lielāks lūzeris nekā viņš, un kur priekšā es varu būt bišķi tā kā tāds jēdzīgāks. Es atvainojos, ka es tev mācītāju teikšu tā Jesus Christ, man uzsprāga galva tikko kā. Nu, iedomājies, man ir tagad tumša žaketīte un gaiši zilas džinsa bikses un balts krekls. Tagad paskatīsimies. Mani džinsi ir tumši vai gaiši? Pa vidu. Precīzi. Tāpēc, ka uz žaketes fona viņi ir gaiši, uz baltā krekla fona viņi ir tumši. Tieši tas pats ar cilvēkiem. Ja es jūtos slikti un esmu tā, nu tāds kaut kā nebūt tāds cilvēks, es labi jutīšos tad, ja man blakus būs vēl štruntīgāks cilvēks. Tad uz viņa fona es jutīšos tīri tā neko gaišs. Savukārt, ja man blakus nostāsies balts cilvēks, nu, es jutīšos, nu, tāds pavisam netīrs un tumšs un tāds nekāds. Tāpēc līdzatkarīgiem cilvēkam vajadzīgs ir atkarīgais cilvēks, jo atkarīgais cilvēks liek viņam justies labāk, jēdzīgāk, jēgpilnāk. Man ir ko darīt, man rekur ir jāglābi cilvēks, un es neesmu interesēts, lai viņš būtu labāks īstenībā. Tas ir tas skumīgais tajā visā. Līdzatkarīgais nav ieinteresēts, lai atkarīgais mainītos, jo tad līdzatkarīgajam nebūs savas identitātes. Viņa identitāte veido atkarīgā cilvēka glābšana. Es nevaru sagaidīt mūsu nākošo sarunu, Kaspar. Ko tu vārds man ir tā, kāpēc mums ir tikai viena saruna šobrīd? Man tev jautājums ir tāds. Tam cilvēkam, kas tagad ir mūsu noklausījies, nu, es ceru, ka tas, kas ir aizķēries, vismaz man personīgi ir aizķēries, ja man ir atkarība, pirmām kārtām man ir jāsaprot, ka es uz savu spriestspēju nevaru paļauties, pat ja runa ir par siermaizēm, nezinu, par internetu, par darbaholismu, es nevaru uz sevi paļauties, man ir vajadzīgs kaut kāds, manā gadījumā man ir vieglāk paļauties uz otru cilvēku, jo citādi to, ko, nezinu, tur Dievs vai visvarenais vai radītājs vai dzīve man saka, nu es jau varu pievilkt aiz astes pateikt, ka man saka tā. Un otra lieta ir, man ir jāsāk runāt, man ir jāiet ārā no tā sava tā, nu, norobežošanās būra, bet pamats ir, kas tad to būri rada, un ka vispār es neredzu, ka man ir būris, un otrām kārtām, nu, kurš tad man palīdzēja saprast to būri, un pie kā pieturoties, ja, būt iedrošinātai, es varu atļauties iet ārā no tā būra, saprotot, ka, nu, nebūs tā, ka dzīve man tur lupat lēveros samals, un es tur tagad gulēšu asins peļķē, nevienam nevajadzīga pārdzērusies, un vēl nezinu kāda, un vispār, nu, paļauties, ka, nu, dzīve kopumā ir labvēlīga, kad nav tā, ka bez būres tagad aiziešu bojā. Jā, varbūt būs neērt uz kaut kādu laiku, bet būs risinājums. Tad cilvēkiem, kas tagad saprot, okei, okay, viss sarežģīti bija, tik daudz viņi tur ap divu runāja, nezinu, ko darīt, bet es vairs negribu ar to atkarību. Kā cilvēki var tevi atrast, ko viņi var no tevis sagaidīt? Kas ir tas veids, kādā tu vari palīdzēt cilvēkiem? Es droši vien vairs neko vairāk, kā esmu izstāstījis, palīdzēt nevaru. Ir jāmeklē kāds, kas ir nedaudz veselīgāks par mani. Respektīvi, ja man ir problēma, tad nevis par tevi, Kasparu, bet par to cilvēku, jā, kam ir ja tā. Man ir okay. problēma, jā. Tad man, lai es ar šo problēmu tiktu galā, man ir jāmeklē kāds, kas ir nedaudz veselīgāks par mani. Un man ir vienkārši jābūt šī cilvēka tūmā. Jo tas ir kā darbojas psihoterapija, tas ir kā darbojas vispār mūsu savstarpējā ietekmēšanās. Caur spoguļu neironiem, caur limbisko sistēmu, jo mūsu limbiskajās smadzenēs ir noteikti veida slēgumi, laika gaitā izveidojušies tā saucamie atraktori, kā tādas rises iebrauktas, vai ne? Un mūsu reakcijas ir tādas, kādas viņas ir. Tā skaitā uz atkarībām, uz visu ko citu. Un ja mēs gribam mainīties, mums ir jābūt tādu cilvēku tūmā un klātbūtnē, kuri ir līdzsvarotāki par mums pašiem. Tad esot regulāri kopā ar šiem cilvēkiem, mēs sākam mainīties.
Un normālos apstākļos tāds cilvēks, piemēram, ir psihoterapeits. Viņš ir trenēts uz to, lai izturētu šādu klātbūtni, viņam par to maksā, ka ļauj izmantot viņa personību, viņa ķermeni, viņa klātbūtni. Un tas psihoterapijas triks, ja tā var teikt, ir vienkārši regulāra, ilgstoša komunikācija savstarpēji. Un tiem, kas grib mācīties pie tevis, izglītoties tālāk kopā tavā vadībā, kā viņi to var darīt? Viņi var meklēt mani caur Elizēju. Tur kontakti ir pieejami, e-pasts, telefons, var sazvanīties, sarunāt tikšanās un konsultācijas. Tātad pie tevis ir iespējams individuālas konsultācijas, jā? Vai tu strādā arī ar grupām, vai kad tu domā varētu atsākt strādāt ar grupām? Nu, ar grupām es domāju tieši vairāk tos attiecību seminārus. Nu, es jau ļoti ceru, ka... Lai gan nekāda saulainā nākotnē jau mums te nerādās, bet ja nu gadījumā kas, tad nu kaut kādā rudeni varētu varbūt kaut kāda veida grupas organizēt šos attiecību seminārus, bet principā droši vien, ka tuvākajā laikā tomēr uz individuālām tikšanās reizēm vairāk būs jāorientējas. Un tas ir Zoomā iespējams? Tas ir iespējams Zoomā, tas ir iespējams klātienē. Uh-huh. Mums gan nav sava ofisa pagaidām, līdz ar to mēs varam izmantot gan modernās tehnoloģijas, gan arī vienkārši pastaigu ārā svaigā gaisā. Tas ir tik ekskluzīvi, ka šādi var doties pastaigā, tad gan galva labāk strādā, gan sajūta ir brīvāka, nav jāskatās acīs, var iet blakus, un tad, man liekas, ir vairāk drosmes izstāstīt un viskaut ko un uzklausīt. Un lieliski. Kas tev pašam liekas par tām atkarībām runājot svarīgs vēl piebilst no tā, ko mēs šodien apskatījām? Lai nav pārpratumu, vai lai ir skaidri, vai varbūt kaut ko vēl klāt pateikt? Ne, es domāju, ka mēs izrunājām diezgan daudz. Mēs jau lēnām jau gājām otru apli, man tāda sajūta bija. Tā kā mēs esam izrunājuši jau diezgan. Jā, nu, man personīgi ir, zini, tā kā krāso siena, jā, ir tas pirmais, un izskatās ļoti skaisti, ļoti labi, bet tā īstā krāsa ir tā, ka liek to otro sāru. Jā, tas gan, tas gan. Tā kā es priecājos par to otro apli. No tā, ko tu pateici, ja būtu tā, ka cilvēks, nu, tā kā man, prātiņš īsts, daudz nevar atcerēties. Kas būtu galvenais, ko tu gribētu, lai cilvēks patur prātā no tevis stāstītā par atkarībām? Pirmkārt, atkarību daba ir daudz viltīgāka, nekā mēs domājam. Tā nav joka lieta. Tajā slazdā iekrītot ir ārkārtīgi grūti no tā tikt vaļā, ja vispār. Daudzos gadījumos, kā ar hronisku slimību, ar to būs vienkārši jāsadzīvo, un mēs varam būt pateicīgi, ja šīs atkarības nav kaut kādas ļoti destruktīvas, jo ir ļoti daudz atkarību, un kādas no tām mēdz būt ļoti destruktīvas, ja? Mēs pirmkārt varam būt pateicīgi, ja tās ir tādas, kuras nu, ļoti traģiskā veidā neietekmē mūsu dzīvi, ja? Bet nu, reti, kura atkarība ir tāda, jebkura ar laiku tomēr degradē cilvēka dzīves kvalitāti un būt nu, ļoti maksimāli godīgiem pašiem pret sevi. Nu, ja ir aizdomas, ja mēs vispār esam aizdomājušies par šo tēmu, tad visticamāk tāpēc, ka ir kaut kāds iemesls. Un tad būt ļoti maksimāli godīgam pret sevi, nežēlot sevi, jo mēs esam to darījuši jau līdz šim, vai ne? Un mēģināt izrakties cauri šai tēmai un saprast, ka vienīgais veids ir lūgt palīdzību no malas. Tas ir drošākais veids, kā no šī var tikt laukā. No tevis stāstītā tas, ko es personīgi darīšu, jo man liekas, katrai sarunai ir jēga tikai tad, ja es, un es ceru, ka arī kāds no mūsu klausītājiem skatītājiem to, ko dzirdēja, vismaz kaut ko pārvērš konkrētā darbībā. Tad tas, ko es pārvērtīšu konkrētā darbībā, ir, ka es pat uzskaitīšu savas atkarības, nu tagad parīt lidošu atpakaļ uz mājām, un tad sēdēšu lidmašīnā, tā arī darīšu, un tad es pajautāšu tiem, kas mani vislabāk zina,
vai ir vēl kādas atkarības, ko viņi redz. Jo tad iespējams, ka es nemaz visas neredzu, un tad es padomāšu, nu, kuras ir tās, nu, kuras man tiešām traucē manai dzīves kvalitātei, jeb manu mīļo cilvēku dzīves kvalitātei, jeb arī manu mērķu sasniegšanai, kas traucē. Un es skatīšos, nu, kas tad būs tās personas, uz kurām es varu paļauties šo atkarību sakarā, un kādus tos atskaites punktus, ja, tā kā mērīšanu, vai tāpat kā tajā telefonā, ja, ko es varu ieviest, nu, tad es tev ziņošu nākošā reize. Es tā ceru, ka mums būs tā saruna par līdzatkarīgajiem. Tad. Labi. Un vēl ir svarīgi atcerēties, ka cilvēkam ir ļoti augsta racionalizācijas spēja. Respektīvi, mūsu intelekts mums ir iedots kā tāda argumentatīva mašīna, lai mēs attaisnotu savu emocionālo rīcību. Ja? Un tas arī jāņem vērā. Ka mēs esam ļoti spējīgi racionalizēt lietas. Ja? Un tāpēc mums būtu, ja mēs patiešām gribam godīgi izpētīt sevi un savas atkarības, mums būtu nevis jāmēģina veidot kādu racionālu spriedumu vai argumenti, bet mums būtu bezkaislīgi fakti jāuzskaita. Un ja tu gribi pasakot līdzi pati sev, tad līdzīgi kā tajā telefona aplikācijā, cik stundas, cik reizes, cik bieži, kādā apjomā, un tā tālāk, vienkārši faktus. Un tad kādā ilgākā laika posmā vienkārši šos faktus apskatīties. Cik alkohols izdzerts, cik naudas iztērēts, cik laika iztērēts. Tu pilnīgi redzi, ka man sirds sitās šobrīd, ja? Jo es uztaustīju tādu atkarību, kas man vienkārši uztrauc ļoti par prokrastinēšanu. Es domāju, ak, ties, ja es to uzlikšu uz papīru un Jā. Sākšu visu pierakstīt. Jā. Nu, viss. Un tieši tie skaitļi jau būs tie, kas mums atklās to patiesu vainu. Labi, es tikai paraudāšu pēc sarunas ar tevi. Paldies, Kaspar, par paldies, to, ko tu pastāstīji. Un tad cilvēki skatāmies Facebook, Instagram, Facebooks un YouTube. Facebookā un YouTube Elizēja. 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 Es mēģināšu atkārtot, kā bija tas nosaukums. Noētiskās veselības biedrība Elizēja. Paldies, Kaspar, par tevi. Paldies par sarunu.